sajūta, ka droši vien atkal būsit atpakaļ vecajā Aizkaunes rajonā. Kas tagad sauc tos Aizkaunes novads. Bet kādi ir šie nosacījumi, kāpēc tas ir vajadzīgs un kāds ir perspektīvs par to, ka mūsu šodienas saruna divu stundu garumā šo zemu vadīšu Esimārs Kušmanis, Latvijas radijas žurnālists. Un galvenais atbildētājs mums ir divas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pulce. Kāpēc esat ķēries klāt pie šīs reformas? Kā mēs teikt latvieši, evalu taisnu ceļu, runā taisnu valodiņu. Labdien! Tieksmo meretām un tieksams būt šeit. Un tad mēs esam vienā lielā daļā, liela procesa, kuru vidas aizsardzības un reģionāla attīstības ministrija organizē jau būs pilni 5 mēneši lielu sabiedrisku apspriešanu par piedāvājumu veikt administratīvo teritoriālo reformu. Sabiedrisku apspriešanas tur vairāk posmu, mums ir bijuši tikšanās ar visu reformas skarto, tā varētu teikt, pašvaldību deputātiem. Tās notika kopš skaitā 30, bet piedalījās 114 pašvaldības. Mums visu šo laiku no šī gada 14. maija strādā iespēja uzrakstīt ministrijai precīzi tēmētu jautājumu uz e-pastu reformu varam.gov.lv, uz kuriem visiem jautājumiem iedrošinājumiem mēs atbildam. Un tātad bijuši jau simtiem e-pastu, ko mēs esam saņēmuši. Un simtiem arī aptiem mēnesi strādā informatīvais tālrunis, zvanu centrs, un arī tur mēs saņemam katru nedēļu ap 100 cilvēku zvanus, jautājumus, komentārus, ierosinājumus, priekšlikumus, ļoti plaša diskusija, un jāsaka ļoti pozitīvi. Vairums cilvēku aicina kaut ko darīt labāk, gan mums, gan pašvaldības, gan valsts kopumā, un galu galā tas ir arī mūsu kopīgs uzdevums strādāt labāk. Un labi šāds ierosinājums, uzmundrinājums saņemt. Kāpēc mēs šobrīd vispār runājam par vietējo pašvaldību reformu, administratīvo teritoriālo reformu? Tā bilde, kas to visvairāk raksturo, vismaz manā galvā, ir, tagad būs vairākas bildes, kas to raksturo, bet šī visvairāk izteikt, manuprāt, to domu, ko es gribu šodien arī jums pateikt. Iepriekšējā reforma 2009. Gadā, kas tiešām radīja Latvijā 119 pašvaldības, 110 novads un 9 liels pilsētas, tika pieņemta politisku kompromisu rezultātā. Vienojās, ka būs tā. Tādu īstu skaidru principu, kāpēc Latvijā tieši 119 pašvaldību tobrīd nebija. Tie kriterija, kas pirms tam pusgadu iepriekš 8. gada sākumā saimā tika apstiprināta, jau likuma pieņemšanas brīdī, tad, kad bija jāizveido novada, netika ievērot, un 30 no šiem 119 vienībām tika izveidots tāds, kas neatbilda likuma prasībā. Tie bija politiski kompromiss. Uzskats par to, ka viens vai otrs teritoriju labāk veidot kā atsevišķu pašvaldību kopīgu. Izveidojas pašvaldību kārta, kas ir faktiski ļoti neraksturīgi nekur citur Eiropā. Mums visām pašvaldībām ir vienādas funkcijas, bet pašvaldības mums ir ļoti dažādas. Mums ir pašvaldības ar lielu iedzīvotāju skaitu, es tad pat nerunāšu par lielajām pilsētām. Mums ir, piemēram, Ogres novads ar 33 tūkstošiem iedzīvotāju, Talsu novads ar 32 tūkstošiem iedzīvotājiem, es teicu tuvākam tūkstotiem skavas tagad, ja? Un tad mums ir otrā galā Baltiņavas novads ar nepilnu tūkstoti, Mērsraks ar tūkstoti, Alsunga ar tūkstoti, novada, un viņiem ir jāpild pilnīgi vienādas funkcijas. Pašvaldības uztur pašvaldībās dzīvojošie,
ar savu nodokļu maksājumu, iedzīvotāju ienākumu nodokli, jā, valsts piedalās šajā sistēmā un izlīdzina maksājumus. Nu, lai nodrošinātu aptuveni vienādu funkciju finansēt uz vienu cilvēku. Bet tas, ka šo cilvēku skaits ļoti atšķirs, noved pie situācijas, ka pašvaldībām ir ļoti dažāds maciņa biezums. Uz vienu cilvēku reķinot, tā atšķirība nav ļoti liela. Bet, tā kā cilvēku skaits ir ļoti dažāds, tas maciņš sanāk ļoti dažāds. Šis modelis lielā mērā bija balstīts tādās bažās, ka pašvaldības skaitām sarūkot, sarūks dažādu pašvaldību sniegto pakalpojumu mīļumību, sarūks apdzīvotību šajās teritorijās, vairāk cilvēku pārcelsies, dosies prom, ja jūs tur nebūs centrs. Rezultāts ir tāds, ka par spītām, ka mums aptuveni 40 no jau pašvaldībās, ir mazāk nekā 4000 iedzīvotāju, tas bija tas likumā noteiktais kritērijs. Šīs ir bijušas tās pašvaldības, kurās pēdējo 10 gadu laikā arī vidēji ņemot straujāk ir sarūcis iedzīvotāju skaits. Kaut šīs pašvaldības ir bijušas atsevišķi un it kā būtu varējuši nodrošināt labāk, vairāk, modernākības un citas apstākļus. Tās vidējās pašvaldības, kuri no 4 līdz 10 tūkstošiem iedzīvotāju šodienas kategorijās vidējās, tur arī tas salikums ir bijis lielāks nekā tajās pašvaldībās. Nu šeit nav lielās pilsētas iekšā vispār. Mēs viņas apzināt ņemam mērā, tas skaits ir pa lielu. Savukārt lielajās pašvaldībās vidēji iedzīvotāju skaits sarūcis mazāk. Jā, visā Latvijā iedzīvotāju skaits krītis. Latvijas sabiedrība novecē. Tā tas ir. Taču tas nenotiek vienādi. Arī novecošanas rādītāji vidēji šajās mazajās pašvaldībās ir bijuši straujāki. Tāpēc atšķirības iespējās ar tām pašvaldībām, kur ir maz iedzīvotāji, pēc tām, kurām ir vairāk iedzīvotāji, aizvien pieaug un pieaugs aizvien vairāk. Šī ir, diemžēl, tā realitāte, kas liek kaut kādā ziņā rīkoties. Turklāt, mums ir palīdzējis Latvijas Banka. Latvijas Banka jūnija mēnesī publicēja savu analīzi par pašvaldību budžeta izdevumu struktūru un to, kāda pašvaldību izdevumu daļa, kādām funkcijām novirzību, kas varētu notikt uz priekšu. Un viņa analīze liecina par to, ka, ja mēs neko nemainām, nu, mēs visus pašvaldības izdevumus esam līdz divās grupās. Ir uzturēšanas izdevumi un attīstības izdevumi. Uzturēšana, tās ir darba augs, apkure telpām, elektrība, uzturēšanas remonta darbi, nu, tās galvenās pozīcijas, daži pamata pakalpojumi, kas tiek sniegti. Tad ir attīstības izdevumi, kaut ko iegādāties, kaut ko izremontēt, kaut ko uzbūvēt. Kaut ko attīstīt. Ja iedzīvotāju skaits samazinās, neizbēgami pieaug uz vienu iedzīvotāju iztērētais uzturēšanas izdevumus. Jo funkcijas jau paliek. Funkcijas paliek. Ja pirms tam bija nosacīts, sakot, 100 sociālā dienesta klienta, bet tagad ir 85, tas jau nenozīmē, ka var par 15% samazināt sociālā dienesta darbinieku skaitu, jo bieži vien tas ir tuvu tam vienam, kas ir šiem skaitam ir nepieciešams. Tāpēc viņa prognoze, ja mēs neko nemainām, ir tāda, ka 20 gadu laikā pašvaldību izdevumi uzturēšanai pieaugs par 256 miljoniem eiro. Lai saprastu, cik tas ir daudz vai maz, visi pašvaldību budžeti kopā pagājušajā gadā bija nedaudz vairāk kā 2 miljārdi eiro. Šī ir apmēram 12% pašvaldību budžeta. Tas ir aptuveni tik, cik visas pašvaldības kopā pagājušajā gadā iztērēja visiem attīstības izdevumiem kopā. Tātad, ja mēs neko nemainam, pašvaldībām jau visai drīz, un jāsaka, tas izteiktāk ir tajās pašvaldībās, kur kas ir
jo tālāk no Rīgas, jo izteiktāk šī izdevuma uzturpidama pieaugums. Ja neko nemainam, uzturpidama ātri vien noēda visu iespēju pašvaldībai attīstīties. Jo pēc dažiem gadiem mēs saņemsim to, ka pašvaldības faktiski savu funkciju veikšanai būs ļoti ierobežotas. Ir nepieciešams efektivizēt pašreizējo struktūru. Mums ir 119 pašvaldības, kam likums ir uzlikts par pienākumu veikt 111 funkcijas. Tas ir daudz, patiesībā. Latvija ir starp valstīm, kur pašvaldībām ir daudz funkciju. Bet tā kā tās pašvaldības ir tik dažādas, valsts nekad nav bijusi gatava vai spējīga noteikt, kā tieši šīs funkcijas būtu jāpiec. Mums nav neviens precīzs kvalitātes standarts. Ko nozīmē sociālo pakalpojumu sniegšana? Ko nozīmē izglītības pakalpojumu nodrošināšana? Ko nozīmē, piemēram, pašvaldību likumā rakstīties, ka pašvaldībām ir jārūpēs par veselības aprūpes pakalpojumu pieejamību? Tas ir devis tik milzīga interpretācija, kur vienā galā ir pašvaldības, kas uztur slimnīcas, otrā galā ir pašvaldības, kas sakliet, mēs izremontējām ceļu. Par to var aizbraukt līdz slimnīcai. Abi gali, tiek formā uzskaitīt kā tādi, kas atdošie funkcijai. Tas noved pie milzīgas nevienlīdzības, jo faktiski cilvēkam ir pieejami pašvaldības sniegtie pakalpojumi atbilstoši tam, kurā pašvaldībā viņiem ir dadījies piedzimt vai dzīvot. 36 pašvaldību modelis, tas ir tas, ko mēs šobrīd piedāvājam. Tas samazina administratīvos izdevumus. Tas mazā, tas rada iespēju ietaupīt uz uzturēšanas izdevumiem. Protams, šī lēmuma pamatā būs jāpieņem pašvaldībās pašās. Un tas rada iespēju īstenot arī attiecīgo teritoriju attīstību. Šobrīd teritorija attīstība pamatā šis ir tas izstrešu izdevumu ietaupījumu prognozes. To arī Latvijas Banka noprognozēja. Ja vidēja pašvaldība ir ar 20 tūkstoši iedzīvotājiem, tad uzturēt tam ietaupījums, ja mēs pieņemam, ka visas pašvaldības darīs tāpat kā tās, kurām šobrīd ir 20 tūkstoši iedzīvotāji vairāk, vidēja, protams. Tas veido aptuveni 190 miljonus eiro gadā. Tie ir 8% no pašvaldību budžeta. Tas ir tā liela nauda. Tas ir tik, cik visas pašvaldības kopā tērē tādā funkcija kā sociālā palīdzība un sociālā pakalpojuma sniegšana. Visas kopā. Faktiski mēs varētu dubultot šo summu, ja tā būtu visu pašvaldību kopīgu prioritāti. Attīstības resursi līdz šim galvenokārt ir bijuši Eiropas fondu finansējums. Un tas ir tāds modelis, kur mēs ir Latvijā kopumā esam izvērtējuši. Arī paši arī valdība, kur mēs lielā mērā paļaujamies uz citu valstu nodokļu maksātājiem, lai tie nodroši Vācijas, Holandas, no Lielbritānijas iespējams arī izvērš, nē. Un citu valstu, lai viņi samēt mums naudu, un mēs par to attīstīsim savu publiskos pakalpojumus, izveidosim uzņēmējus vidu un citus jautājumus. Tas, kas mums ir vajadzīgs drosmīgas pašvaldības. Svetīgas pašvaldības, kas ir lielākas, kas ir spēcīgākas, kuras spēja uzņemties lielākus riskus. Pēc tam tā pašreizēja pašvaldību piedāvājumu. Lielākā daļa pašvaldību ieroba iespējas šobrīd realizēt projektu lielā mērā ierobežo tie finanšu resursi, kas paliek to rīcībā attīstības attīstības nodrošināšanai. Pašvaldības arī pakāpeniski pārvietojuši uz to, ka visu attīstības projektu realizāciju notiek ar pašvaldību aizņēmumu valsts kasē palīdzību. Un tā tas pakāpeniski veido modelu, kur vidē ņemot pašvaldību aktivitāti attīstības projektu realizācijai pieaug, bet kopumā ņemot tā joprojām ir maz. Tas ir jāuzņemās tādas aktivitātes, kas mainītu dzīves situāciju pašvaldībā, kas piesaistītu lielu privāto investīciju konkrētajai pašvaldībai. Tad pašvaldība resursi ir par mazu. No šim nolūkam
uzņēmums lielāks, spēcīgāks pašvaldības, ir labi finansēts, efektīvs. Vienlaiks tās ir arī pašvaldības, kas būtu pieejams, jo tikai tāds pašvaldības, kuram ir pietiekami finanšu resursi, spēja nodrošināt, lai to pakalpojumu attīstību būtu arī nākotnē. Lai, piemēram, veidotu jaunus digitālus pakalpojumus, pēc kuriem aizvien bija jauka pieprasījums. Lai veidotu jaunas iespējas cilvēkiem pilnvērtīgi sev realizēt attiecīgās pašvaldības teritorijā, ir vajadzīgi cilvēki, kas regulāri pēta vajadzības, ir vajadzīgi cilvēki, kas spēj piedāvāt jaunas interesantas idejas, un to vieglāk ir izdarīt, ja pašvaldībai ir pietiekami resursi, lai šāds cilvēks novalkot. Lielākajā pašvaldībā vidē ņemot darba samaksu pašvaldību darbiniekiem ir lielāka. Tā arī ir statistika. Un to nosaka tas fakts, ka nu, ir vairāk naudas maciņā. Ir lielāka iespēja novalkot darbinieku, kas var piedāvāt arī labāku risinājumu. Izveidot 36 attīstības centri, nu, faktiski vadās pēc vairākiem procesiem. Mēs esam, protams, jānodrošina, lai tā būtu geogrāfiski vienota teritorija, ar sasniedzamu attīstības centri. Mēs esam aktīvi analizējuši transporta plūsmas un cilvēku publisko pakalpojumu lietošanas pārtumus. Ir jānodrošina, lai attīstības centri būtu pieejami, ir jānodrošina, lai šai teritorijai būtu arī ilgspējīgs attīstības potenciāls. Lai būtu pietiekams iedzīvotājs skaits vai ekonomiskais potenciāls, lai šī teritorija kopumā varētu piedzīvoties uz augšu. Un, protams, ir jābūt jau izveidotai pietiekamai publisko pakalpojumu, tā sauktā infrastruktūra, izglītība, sociālo pakalpojumu, veselības pakalpojumu infrastruktūrai, kas varētu nodrošināt pašvaldības pamata funkciju realizāciju. Balstoties uz šo analīzi, ir piedāvāts modelis, kur šobrīd esam vietā, kas ir daļa no topošā Aizkraukles novada, kurš ir arī kartē tagad redzams. Tāds modelis ir tiek uzskatīts par diezgan mūsdienīgu piedāvājumu modelis, kur lauku un pilsētas teritorijas pārvalda kopā. Vislabākās pašvaldību reformas, kas ir pēdējos 20 gados realizētas, Īrija, Dānija, tās ir tās reformas, kur faktiski ir šīs pieejas arī ir organizēta pašvaldību darbība. Pilsēta un lauku teritorija kopā pārvaldība, tādā veidā iegūstot pietiekams resursus, pietiekams ienākumu avots pašvaldību funkciju realizācijai un vienlaikus arī pietiekama liela atbildība, lai nodrošinātu atbilstību tam, dzīves un paradumu ciklam, kas ir šobrīd cilvēkam dzīvē. Jo šobrīd cilvēki vairs neredz apgrūtinājumu tajā faktā, ka viņiem, piemēram, 15 vai 20 km no rīta ir jādodas uz darbu. Kādreiz tas bija iemesls pārcelties uz citu dzīves. Tagad, ja ceļa infrastruktūra ir salīdzinoši lietojami, formulēsim to tā, cilvēki to dara, nu, tik tālu, protams, darba samaksa, ko var iegūt, kompensē transporta izdevumus. Nu, loģiski. Tomēr vairums darba vietu šobrīd top un arī nākotnē taps pilsētās. Lielākās un mazākās darba pilsētās. Un cilvēki tieksies uz pilsētām, lai iegūt darbu. Bet viņiem nebūtu jātiecas uz pilsētām, lai pārcelt. Jo tas arī nav nepieciešams. Ja pašvaldība spēja nodrošināt pakalpojumu pieejamību visā teritorijā, tad apvienot pašvaldības teritoriju spējas arī labi pārvaldīt šādu teritorijas kopumā. Protams, tas viss ir izaicinājums. Pagastu novada pārstāvniecības izaicinājums, tas ir liels. Vidēji pašvaldībām pieaugot iedzīvotājs skaits ziņā. Protams, ka samazinās skaits deputātu iedzīvotāju, kas ir nepieciešams, lai ievēlētu vienu deputātu. Jāsaka, ka Latvija arī šajā ziņā ir unikāla. Es nezinu otru tādu valsti, kur, lai ievēlētu vienu pirmā līmeņa deputātu, pat izņemot ārā lielās pilsētas, mums ir nepieciešams no 30 vēlētājiem, ir pašvaldības, un ir pašvaldības, kur vajag virs 1000 vēlētājiem. Tas viss novada pašvaldības, kā viena līmeņa ar vienādām funkcijām. Nu, parasti valsts tiecās nomierināt deputātu iedzīvotāju.
protams, ka būs jārunā par to, kā pārstāvniecību stiprināt, kā nodrošināt. Mēs esam darbā, un vienlaicīgs mums uzdevums ir sagatavot arī jaunu vietējo pašvaldību likumu. Mēs pilnīgi noteikti, kā prioritāti izvirzam šajā procesā, tieši līdzdalības paaugstināšanu, lai cilvēks ikdienā, ik viens iedzīvotājs var piedalīties savas pašvaldības likteņu noteikšanā. Nevis tikai vēlēšanas. Jā, svarīgs jautājums ir lokālā identitāte. Es jau uzsvēru, tas ir bieži vien uztrauc cilvēks un lūdzu neuztver to par ironiju. Pirms 14-13 gadiem iepriekš pēc reformas sagatavošanas fāze. Un arī toreiz runāja par lokālās identitātes dušanu šīs reformas ietvaros. Un teica, pagast identitātes ir tik stipri izveidojušās, izveidosies novada identitātes. Tās jau neko nenoturēsies, bet pagastu sabrūks. Tad tagad es dzirdu, novada identitātes ir tik stipri izveidojušās. Izveidos jaunas, plašākas novas, tās jau neko neturēsies, bet tās vecās, tās tādās ziņā sabrūks. Es domāju, ka lokālā identitāte ir lieta, kas ir katras pašvaldības lepnums. Un vēlme attīstīt cilvēku piederības sajūtu konkrētai vietai ir svarīga pašvaldības funkcija. Mums ir jādomā, kā valstiem pašvaldībai kopā šo procesu veicināt. Kā panākt to, ka cilvēki grib un grib dzīvot konkrētā vietā, kur viņi dzīvo. Ka grib sajūtu piederību konkrētam pagastam. Pagasti nepazudīs, pilsētas nepazudīs. Tie jau projām uz kartē, viņi visi būs, un cilvēki piederība kā tagad, tā arī tad būs saliekta. Mēs šobrīd apjaušam sevi kā noteikts ciemi iedzīvotājus, kā pagasti iedzīvotājus, kā novada iedzīvotājus, kā valsts iedzīvotājus. Un tā būs arī turpmāk. Šī saliktā kopa mainās tikai vienā līmenī no šiem ļoti daudzajiem. Un kā mēs jums kopā uzturēsim, kā attīstīsim lokālās identitātes, tas ir diezgan svarīgs jautājums valstiem pašvaldībai kopā. Man ļoti svarīgs jautājums ir pašvaldību pakalpojumu pieejamību. Mēs esam iesnieguši arī budžetā idejas par turpināšanu finansēt tā saucamās valsts un pašvaldību vienotos klientu apkalpošanas centrus. Mēs gribam lielu pārmaiņu šajā procesā. Mēs gribam, lai valsts pakalpojums 21. Gadsimtā valsts pakalpojumam nav nepieciešami daudz cilvēku, kas sēž pie lodziņa un izsniedz izsīs. Ir vajadzīgs labi organizēts darbs, digitāli atbalstīts. Mums ir visi šobrīd rīki, lai to izdarītu. Galvenais pārvarēt valsts pusē tās barjeras, kas bieži vien iestāžu starpā pastāv un neuzticību iestāžu starpā. Un lielajā bildē pārvarēt zināmu neuzticību starp valsts un pašvaldībām. Valsts un pašvaldība kopā piedāvāt iedzīvotājiem visus valsts un pašvaldību pakalpojumus iespējami tuvu iedzīvotājiem. Tas nenozīmē veidot daudz iestādes. Tas nozīmē veidot kontaktu, kur šis pakalpojums ir pieejams. Kur ir kvalificēts personāls, kas var tiek konsultāciju, un ja reiz gadās kāds sarežģītāks jautājums, izsaukt noteiktās dienās sarežģītākiem jautājumiem ekspertus. Man tieši par to ir viens jautājums plūdus mums, ja pašlaik tie valsts pakalpojumu centri, nu kā likums aizsošo novadu centros. Dažādi pamatā, jā. Bet arī tie tālā varētu izplēsties digitāli, ka ir bīdami, mēs mazlājām, mēs teikt, katrā pagastā. Kur pagastā lietvienis vai valsts vārdās, kad šo pakalpojumu. Jūs runājat, ka to digitalizācijas puses, bet to otru pusi, kur tomēr digitāli visu to pakalpojumu nevarēs saņemt. Ne, arī pagastā lietvienis, lai šobrīd varētu sniegt, vai ir kurš klienta apkalpošanas centrā strādājušies, lai viņš sniegtu pakalpojumu, viņš jau vairs
šis ir grafiks, mēs šobrīd esam septembrī un sarunājamies ar iedzīvotājiem un turpināsim to vēl kādu laiku. Šobrīd likumā iet arī valdības procesā iet apspriešana konceptuālam ziņojumam un ir knapi uzsākusi apspriešanas gaita likuma projekta teksts. Mēs orientējamies, ka šorudien mēs abas lietas valdībā izskatīsim un tad tas dosies uz saimu. Idejas kā ziņā 21. Gada jūnijā vēlēšanas notiks jaunajās teritorijās un 21. Gada jūlijā sāks darbu pilnākmērā jaunās pašvaldības. Kāpēc ir vajadzīgs pieņemt likumu? Kāpēc mēs sēcamies? Mēs uzņemt tā jautājumu. Kāpēc ir vajadzīgs pieņemt likumu nākamā gada nosacīt pirmajā pusē? Tas ir saistīts ar to jautājumu, ka mēs esam paredzējuši pašvaldībām ievēlētajām pašvaldībām zināmas darbus, kas ir jāizdara līdz tam, lai jaunās pašvaldības būtu sagatavotas. Būs pienākums izveidot tās apvienošanas komitejas, izveidot apvienošanas projektu, kas nozīmē izstrādāt, kā strādās iestādes, kāds būs dažādi pakalpojumu noteikumi, kādus sociālos pakalpojumus pašvaldības sniegs kādā veidā, kur un kā. Un tam mūsu eksperti novērtē vai aptuveni tādu laiku. Un tad jaunajai pašvaldībai faktiski atnāks viņa uz darbu. Viņa varēs ievēlēt tā pašvaldību, protams, jau balstoties uz šo piedāvājumu un to lemt kā par pamatu. Saprotot, protams, ka katrāds vēlēšanās pašvaldību deputāti var nākt un arī koreģēt to. Tā ir demokrātijas būtība. Bet saprotot arī to, ka, protams, ka ja eksperti būs gadu strādājuši un visu pašvaldību eksperti deputāti būs bijuši iesaistīti, ir diezgan augsta rakotība, ka pieņemtas lēmums jau būs arī pieteikami sagatavots, lai par to varētu iegūt, ka turpināt strādāt un nebūtu jāmēc kardinālas izmaiņas. Nu tā, tas no manis arī. Es jau tikai visu, jo tikai tagad mums sāksies būs jautājumu būs. Pirms mēs sākam, mēs jums stādījāmies priekšu, kas ir jūsu priekšā stāvošie. Gribētos noskaidrot, kas ir mūsu priekšā, kas jūs esat zālē. Kopumā esam ap 60, šobrīd Facebook kontā mūs skatās dažādi 20. Un jautājums ir, jums paceliet lūdzu roku, tā kā mums tā ir piegrošana. Atvēlēt lūdzu roku, kur ir neretas novada iedzīvotāju plānus no šī brīdī. Paldies, no tiem 69 teritor, 45, vai pat drusku vairāk. Ir kaimiņi novada iedzīvotāju, 2, 3, 4, 5, 6, paldies. Tagad noskaidrosim, ko jūs darāt. Kuri strādā lūdzu šai, kuri vispār strādājoši, nav svarīgi, kur šai novada iedzīvotāju, bet kuri strādājoši. Paldies, divas trešdaļas ir pat vairāk jāpaldies, un kuri ir jau pelnīgi atpūtā? Un tie ir nāk strādā. Bet bija seši, divas rūkas, tātad lielākā vēl strādājoši mums klātienē. Un cik no strādājošiem ir tādi, kuri strādā novada iestādēs, gan novadā, gan pašvaldībā, gan arī skola, bērndās, kultūristam, bibliotekā. Cik tā, ka lūdzu paceliet rokas apmērā būs, jā, paldies. Ir kas mācās arī? Visi mācās. Izdod to sarunājumus. Skaidrs. Un tagad šīs mikrofons, kas ir manāts lokās, tūlīt nonāks pie pirmā, kurš vēlēsies savas pārdomas, viedokli, jautājumu uzdot. Lūdzu skumā. Tas jums vēl nav skaidrs. Lūdzu! Neretā pārcēlot 2008. Gadā no Rīgas. Man tur ir viens tāds komentārs, runājot par iedzīvotāju skaita samazināšanos. Cik es atceros, jaunajā valdībā izveidoja speciālu amatu un parādnieku kungs jāatlaiž no tā, man ir iedzīvotāju skaits nepieaug. Ko viņš dara? Par ko valsts maksā naudu? Tas ir viens. Parādnieks personīgi dara ļoti daudz. Nu jā, bet viņam ir jādara arī savādāk. Nerunāsim par pendijām, sievām un bērniem, lai viņiem laba veselība. Bet nopietnis jautājums ir tas pašvaldība vēlēšanas.
mēs aiziesim, piemēram, uz aizbraukni, aizbraukni, kur ir vietējie, kurus viņi labāk pazīst, vai tad nevajadzētu padomāt arī par jaunu vēlēšanas likumu, kaut kā aizsargāt pievienoto novadu iedzīvotāju intereses. Nākošais un vēl viens jautājums ir tāds, kāpēc mums jāskatās uz citām valstīm? Mēs jau esam kā tauta unikāli. Mēs veidojam savu demokrātiju, savu valsti. Man ir vienalga, kā ir Francijā, Nīderlandē, Āfrikā. Mēs dzīvojam savā valstī, domājam par sevi un atbilstoši mūsu nacionālajām interesēm. Un man ļoti nepatīk, ka mēs visu laiku atskatāmies. Nīderlande, Koreja, Ķīna, Amerika. Esam lepni par to, esam latvieši un parādām. Nu, ka mēs esam unikāli, ka mums ir tāda un tā. Mēs esam savā valstī un nevaram paši par savu valsti un sevi likteni. Paldies! Es sākšu ar otro, man tas liekas varbūt drusku garāk vai īsāk. Es nezinu, kā tas sanāk, tas ir tiešos īsāk. Nē, mēs varam darīt tā, kā mēs paši gribam. Tikai mēs visi gribam, lai būtu labāk. Jādomā. Mēs gribam, lai pašvaldība un valsts pakalpojumu cilvēkiem būtu pieejami, lai tie būtu augstā kvalitātē, lai tie būtu par samierīgām izmaksām. Loģiski. Nu, skaidrs, ka viņi Latvijā mēs neesam tā vislielākā tauta pasaulē. Mums droši vien nesanāks vis lētākajiem būt pasaulē. Un arī tur nemaz nevajag. Ir diezgan svarīgi, lai mēs apdzīvotu šo zemi, lai pašvaldību pakalpojumu, valsts pakalpojumu pieejami visā valsts teritorijā. Tā nelaime ir bijis tāda, ka mēs esam ar savu unikalitāti nevis panākuši kāds milzīgus sasniegumus pārvaldības, jo cik mēs labi pārvaldam valsti, bet pieļāvuši kļūdas. Un unikālas kļūdas ir kaut kas tāds, ar ko var lepoties un tādu viedokļu, ka pētnieki pēc tam visā pasaulē to pēta, nu, un apraksta, kā nevajag darīt citiem. Bet tas nav nekas tāds, ar ko vajag lepoties uz priekšu. Kāpēc es tā saku? Es patiešām domāju, ka no vislabākiem nodomiem vadoties, un joprojām ir izskatā argumenti, kas saka, ir tāda un tāda apdzīvot vieta, tur šobrīd 30, 40, 50 un šur tur pat 80% no visām darba vietām ir publiskā sektora, valsts un pašvaldība darba vietām. Un ja mēs to izmainīsim, tad tie cilvēki aizbrauks. Es saprotu šīs bažas, taču tā nelaime ir bijis, ka mēs no pat kā šito izvērtinājām 10 gadus. Un tika noturētas tās pašvaldības darba vietas. 10 gadu laikā pašvaldības darba vietas Latvijā kopumā, ja mēs tā statistiski sakām, nav mainījušās, ja ļoti precīzi sakām, tur ir kaut kā 400 darba vietas klāt. Bet tas nav uz šajā gadījumā principā būtiski. Bet cilvēki aizbraukuši. Tātad tas nav veids, kā to izdarīt. Izveidojot daudz, vāji apmaksāts darba vietas, mēs nenoturam cilvēkus. Mums ir jāpanāk, lai Latvijas reģionos ienāk labi apmaksāts privātas darba vietas. Labi apmaksāts privātas darba vietas. Kā to panākt? Tas, ko mēs esam izvērtējuši, un rīt arī sākas savu saskaņošanas gaitu oficiālu saskaņošanas gaitu valdībā, pēc tam jau mēs pusgadu esam skaņojuši ar pašvaldībām, jaunas reģionālās attīstības pamatnostādes. Tā mūsu pamatvietus, ko mēs valstīs mēs sakām. Valsts attīstībā, reģionālās attīstības lielākais izaicinājums ir milzīgās ienākuma atšķirības starp, tieksim tā, Lielrīgu un pārējo Latviju. Lai to pārvarētu, mums ir jākoncentrē valsts pašvaldību un Eiropas līdzekļu, lai pirmām kārtām šo finansēju vērstu, lai panāktu atbalstu uzņēmējiem, kas ienāk un veic investīciju šo teritorijā. Tā kļūst par galvu.
mēs varam būt unikāli, bet mums ir arī jāskatās, kā citiem ir sanācis un kas nav sanācis. Ja mēs nemācīsimies no citu kļūdām, mēs nemācīsimies arī no savējām. Tas uz otro jautājumu. Uz pirmo jautājumu, kā nodrošināt pārstāvniecību, kā nerepīt nebūt jaunajā pašvaldībā. Es teikšu, ka, pirmkārt, es domāju, ka tā es zinātu, te līdz galā pamatotu pašu. Latvijā mēs iepriekšējā reformā, kā es teicu, izmietojām pašvaldības, kas ir pat viens pagasts, trīs pagasti, pieci pagasti, un tad ir otrā galvā ir viens, divi vecie rajoni, kā Vitā ir. Un visās tajās pašvaldībās, kā ir izgaidojušas, ir faktiski nevienā no tā sanācis, ka lūk ievēlēt 15 vai 17 deputāti, un lūk visi tie ir no centra. Lielākoties no centra ir ievēlēt mazāk kā trešdaļa. Ir viena pašvaldība Latvijā, kam ir absolūts favorīts. Tur ir pašvaldības domas priekšsēdētājs, domas priekšsēdētāja vietnieks, tur ir pilsēta un sapļūtīties 14 pagasti. Tātad domas priekšsēdētājs, domas priekšsēdētāja vietnieks, galvenais opozicionārs, nu tas, kas ir pret, un vēl viens opozicionārs, četri, ir viena no pagasta, kas ir trešais mazākais šajā pašvaldībā. Nu, atcīmot, tas ir, kā saka, politiski sevišķi aktīvs pagasts. Kurā no kura nāk lokāla politika. Tad to vispārīgi es no tā nebaidītos. Praktiski tā ir, man bija, mums bija saruna apē, kur atbrauc arī Smiltenes, novada daudz priekšādātājs, un, protams, arī apē mums uzdrava jautājumu, bet lai nebūs tā, ka visus tagad ievēlēs no Smiltenes un nevienu no apēs. Un viņš teica, ziniet kā, viņš pats ir šķirt no Tad aizmiršu pagastu, atcerēšos uz brīdis. Viņš teica, es esmu ievēlēts, viņš ir no pagasta, pie tam nebūtu ne tuva pilsētē. Viņš turēja tik ievēlēts speciāli, viņš viens uztaisīja sarakstu, lai viens tik ievēlēts. Bet jā, viņš mobilizēja visus pagastie dzīvotājus, lai viņi par viņu nobalso. Viņš tika un kļuva par domas priekšādātāju, jo viņš bija figūra, kas varēja līdzsvarot panākt kopīgu lēmumu un virzīt Smiltenē viens no tiem novadiem, ar kuriem Latvijā jāmārkojās sasniegumu Smiltenē NLD augustu. Tas, tas ir spējas sadarboties jautājums. Ja neradnieks spēj sadarboties, tad jau būs arī rezultāti. Ja savstarpēs strīdis un nevar vienoties, tad var sākt visam. Jebkurā gadījumā vēlēšanu sistēmas izmaiņas ir iespējams, Mēs esam arī visur sabiedrībā teikuši, un paldies par ierosinājumu, arī šo mēs pieprasēsim, ja tas ir šādi arī izskanējis iepriekš. Viens no variantiem ir mēģināt izveidot mums pašlaik pašvaldībās. Ir viens vēlēšu apkopums. Viss, deputāti no viena apkopuma tiek ievēlēt. Es esmu diezgan skeptisks par vienu mandātu apkopumiem, tur ir visādi praktiskas problēmas, to saistīts. Bet taisīt vairāk mandātu apkopums. Ir iespējams, nu ievēlēt, tur trīs deputāti no turienes, piecus no turienes, septiņus, nu tā, kaut kā par, ņemot vairāk proporcionālā iedzīvotāja skaitā. Vienīgais, ar ko jāmēģina, ka tas nebūs pastāvīgi, jo tas deputāts skaits būs jāmaina līdzīgi kā maina saimā, mēs vienkārši augumā cik tieši tiek ievēlēts. Ja tā saprātīgi to uzbūvē, vismaz kā pārējais laika, vismaz pirmajā vēlēšanā, un pēc tam jau pierodot sastrādājas un ir labi. Tas ir iespējams, bet tas ir jāliek Latvijai tā tradīcija, ka izpildošā lēmuma nedirdz. Tas ir saimas lēmums. Mēs esam plānojuši apkopot šādu tipu ierosinātos noslēgtos modeļos, piedāvāt saimē izšķirtas, vai kādā tiem un kādā veidā ir. Jā, paldies par atbildēm. Kas lūdzu vēl? Redz, ka vēl ir daudz priekšsēdētājs vēlas. Man ir ienākušās jautājumi no skolas. Man to es tagad uzdot, vai dot pārāk? Lūdzu priekšsēdētājiem. Mietnieks.
publicētais Latvijas bankas pētījums par to, ka no 1920. Gada līdz 1940. Gadam esošā pašvaldību struktūra radīs 256 miljonus zaudējumus, kas ir, kas respektīvi principā apēd visu finansējumu, kas ir veltīts attīstībai, vai ne? Aptuveni, tad sekojuši, tad jāsaka atklātie, tad Latvijas banka ir prognozējis, ka 20 gadu garumā Latvijā ekonomiska attīstība būs apaļa nulle. Tātad šajā gadījumā būtu daudz korektāk, ja tomēr tas tiktu skatīts dinamikā un procentos un rezultātos šie zaudējumi attiecībā pret ekonomikas izaugsmi būtu stipri mazāki nekā pašlaik. Bet sekojoši, kas attiecās uz prezentāciju, tad mēs katrā ziņā mums neredz mūsu iedzīvotājus ļoti interesētu arī tas, ka būtu atvērti tie, kā svīda analīzē, riski, negatīvās sekas, jo katrā ziņā neapšaubāma loģika ir tāda, ka nu, šajā jautājumā būtu kas jādara ar šo negatīvo cilvēku dinamiku Latvijā un nodabilas un tam līdzīgi un pašvaldību reformā visādākais, ka tiešām ir jāveic, bet mums, kur atrodas 50 km un pat vairāk varbūt tās tā 50 km attālumā no topošā jaunā novada centra, ir bažas, ir virkne bažas, mēs uztveram to kā riskus un kā iespējams negatīvas virknes sekas, jo jūs teicāt, ka būs gan jau no visiem novadiem pārstāvniecību jaunajā pašvaldībā, katrā ziņā mēs tik optimistiski neesam. Un pie nosacījuma, ka piemēram no Nevitas novada vai no līdzīgiem novadiem, nelieliem novadiem, kas atrodas jauntopošo pašvaldības reformas gaitā izveidojušo administratīvo struktūru centriem pietiekami tālu, vai būs šī pietiekama pārstāvniecība, vai būs iespēja ietekmēt, vai nebūs tā, ka nebūs iespēja lemt par budžetu, par attīstības projektiem, un es tā neesmu pārliecināts, ka Kokneses vai Aizkrauklis no šiem lielajiem apdzīvotajām vietām ievēlētie deputāti, kur ar sirdi un dvēseli iestāsies par attīstības projektiem, piemēram, Nevitas novadā, Un sekas, protams, ir tādas, ka mēs, mūsu attīstība tālākā izaugsme ir vairāk atrodēta pēc šīs reformas nekā pirms šīs reformas. Un vēl viena lieta, ko es gribēju teikt, kad mēs atrodāmies pašā robežas malā, mums ir izglītības iestādes, no 5 palikušas 2, tas atrodās dažu kilometru attālumā šīs izglītības iestādes no robežas, un kā labi saprotams, ir kurai skolai, vidusskolai ir rādījums, kur aptalpo un sniedz pakalpojumus cilvēkiem 25, 30, 40 km rādījums. Šajā gadījumā, piemēram, Meritas Jāņa Austrabiņa vidusskola, šī rādījums nav, ir puse no apmēra. Vai jūs neplānojat kopā ar izglītības ministriju izstrādāt normatīvos aktus tādus, kur tiek ņemts šis faktors, kad viņi atrodas geogrāfiskā stāvoklī tā, kad viņi nevar nodrošināt tik lielu skolnieku skaitu, ka viņai puse no šī apļa, kur sniedz pakalpojumus, jo lietuvieši bērni diez vai nāks uz mūsu skolu, un šis jautājums ir ļoti svarīgs, jo mēs neredz skolotā iestājāmies par savas neredzēs jāņa uzdarbi vidusskolas saglabāšanu, un tas mums rada bažas pēc šīs reformas, mums nebūtu neesot nekādai politiskai ietekmei jaunajā pašvaldībā, jaunajā struktūrā. Tur tās lietas varbūt tās var izlēmt, mums aizmugurs. Paldies. Nu, pirmais jautājums bija par to, varbūt citā, no citu akursu, par to pašu problēmu, kā nodrošināt, lai būtu vai nebūtu ievēlēti deputāti, kas pārstāv konkrēto teritoriju. Nu, pirmkārt, šī brīža vēlēšanas sistēma negarantē, piemēram, ka Nevitas domē ir ievēlēt visu parastu deputātu. Nekur nav nekā tāda garantija ielikta. Tas ir sanācis ar to, ka vēlētāji vēlējušies to savus pārstāvus iegūt. Neviena sistēma, lai kādu to izvirzītu, nevar garantēt konkrēti cilvēki.
piecas nosaukt. Mūsu skola šogad generā pētījumā nosauktas ar 100 labākajām skolām 52. vietā. Atpakaļ ar Lāna fondas skola reitingā no 75 mazajām skolām 25. vietā. Tātad pašu skolas šī ir tā labā skola. Tātad, pirmkārt, ir sliktas skolas, bet pilsētās vēl laukos. Jā, tā tas ir. Vislabāk šo salīdzinājumu var mazāk redzēt centros eksāmenos, bieži vien viņi ir grūtāk salīdzinājumi. Vislabāk to redzēt ik pa trim gadiem šķiet, ja? Notiek tas starptautiskais salīdzinošais bērnu sekuma rādītājs, tas ir tas PISA pētījums, OECD tais 15 gadīgi bērni. Latvijā to aizpild virs 10,000 bērniem, noteikts pārmaiņums. Un tas, ko mēs redzam šajā pētījumā, ka mēs tā paskatāmies uz to ājumu, ļoti augstu mēs ar viduvēju Latviju. Mēs esam tieši par Eiropas Savienības valsts starpā, OECD valsts starpā, pa vidu. Tā lielā problēma ir, ka mēs nekur nekustamies, tur stāvam uz vietas par vidu, no kopīgiem rezultātiem. Mums ir viena kaimiņu valsts, saucās Igaunija. Mēs pēc 15 gadiem izdarīt diezgan izlēmīgas lēmumus izglītības sistēmas izmaiņas. Un kopš tā laika ir kāpus katru reizi, un šobrīd ir 4. vietā pasaulē. Un piedodiet, bet tas būs, ja šobrīd mums Igaunija priekšā. Šī iemesla pēc 20 gadiem mēs viņu muguru vairs neredzēsim. Jo tas ir, kas tad noteikti, ko nākotnes izaugs mūsu teritorijā. Skaidrs, ka tas būs tie, kas šobrīd ir skolās un kā vēl tur mācās. Tā ir no virsskata problēma. Ja mēs ielūkojamies iekšā šajā rādītājā, mēs ieraugam, ka ir milzīga izkliede tajos rezultātos. Visām valstīm ir diezgan loģiski izkliede, ir bērni, kam ir labāk un kam ir sliktāka rezultāta. Tas ir loģiski, ka visi nevar būt vienā. Jautājums, cik liela ir tā izkliede? Mūsu labākie bērni, gudrākie, viņi neatpaliek no labākajiem, gudrākajiem Somijā vai mans pirmajā veikalā. Viņi ir tādi paši, ja pat nelabāki. Tāpēc regulāri mūsu bērni uzvar labākie, gudrākie bērni. Uzvar starptautiskajās olimpiādēs, gūst panākumus. Tas viss ir ļoti labi, tikai cik tā ir. Tā lielā problēma mums ir milzīga aste. Un tie, kas ir pēdējie tajā astē, un tā nav maza grupa. Diemžēl viņi rezultāti, ja mēs skatāmies, 100% skolā, kurš 100% ir vislabākie rādītāji, ir kaut kur ap 5-7%, un tas ir šausmīgi. Tas ir šausmīgi. Mums 15 gadu vecumā faktiski bāzes zināšanās ir analfabēti. Nu, lasīt viņu māk, bet nu, procentu izreikināt nevar. Nevar. Un šis, tā problēma ir tā, ka, protams, šie rezultāti lielādi ir dažādiem spēcēm, viņi ir visvairāk izteikti, kāpēc ir šī atšķirība. Neviens cits faktors to neizsaka tik ļoti, kā skola, kurā viņš ir mācies. Un jā, tās labās skolas ir daudzas reģionas, lielākoties gan pilsētās. Jā, tās sliktās skolas, daudzas ir pilsētās, lielās pilsētās, Rīgā, tā skaitā ļoti vājiem rezultātiem rezultātu skolu paņemot. Bet ļoti daudz, diemžēl, arī laukos. Un tā proporcija, diemžēl, ir tā, ka tas aizvien vairāk. Es pateikšu, kāpēc. Un mēs visu to zinām. Ja cilvēkam ir mašīna, un viņam rūp, viņa bērna izglītība, viņš no rīta iekāp mašīnā un aizved bērnu uz skolu, par kur sniegumu viņam nav ļoti liela šaubu. Savukārt, ja viņam vai nu nav mašīnas, vai viņam nerūp viņa bērnu izglītību, un diemžēl tādi vecāki Latvijā ir, kuriem ir vienalga viņa bērnu. Tad viņus nekur neaizved. Un nu, viņi paliek skolā, kurā vidē ņemot rezultāti ir vājāk. Un tā atšķirība aizved pieaug, jo būsim godīgi kopā mācās bērnu, kuriem ir kurā starpā nav neviena, kurā mācības sasniegumu būtu svarīgi. Ja
diezgan maz iespēja klasē būs kāds, kurš to tiešām pēc tiem tieksies. Tāpēc nē, neviens reformas mēģis nav aizvērt visas labu skolas, bet mums ir jāizvērto skolu tīkls, kas nodrošina visiem Latvijas bērniem, jo tiem bērniem vairākos tiem bērniem, kuriem nav izvēles, viņiem ir sanācis tā ģimene piedzimta. Viņi nebūtu pieaugums. Sāks, mēs tā turpināšos ar skolu jautājumus. Kā jūs uzskatāt, ka ir pieņemami, ka novada pašvaldības un skolu administrācijas tikai septembra otrajā pusē saņem informāciju par valsts budžeta mērķdotāciju apjomu pedagogu darbu samaksājumu? Vai mūsu valstī ir vēl kādas jomas, kur darbinieki strādā ar veselu mēnesi, un nezinot, kāds atvēlēt, kādu atvēlēt 7 mēnešu beigās? Es ceru, ka viens neapmainosies. Ir tāds filozofs Vilnis Zariņš. Jā, un Vilniem Zariņam par viņu ir anekdote. Vēstures un filozofijas fakultātes studenta starpā. Vilnis Zariņš padomju gadu vienā no pēdējām gadiem nodarbībā sēžot priekšā saka, vai jūs zināt, kur ir Pievalkas stepe? Nu jā, skaidrs zināt, ko tas ir. Nu, Pievalkas stepē tur ir tik ražīgi zemi. Tur, es saku, iemet graudu, nekas nav jādara, izdāv 17 vārdus, es pārspīkāju, protams. Šausmīgi ražīgi. Bet, kas bija pirms 120 gadiem Pievalkas stepē? Bats. Kas bija pirms 100 gadiem Pievalkas stepē? Bats. Kas bija pirms 50 gadiem Pievalkas stepē? Pats. Ziniet, kāpēc studenti pievalkas tepē tā ir? Jo tradīcijām ir spēks. Runājot par skolotāju algu nezināšanas iepērtību, es gribētu tikt, kur tiem žēl, man ir jāatvainojas, kā valdības pārstāvju skolotāju priekšā, bet acīmredzot tradīcijām ir spēks, jo mēs varam katru gadu valdīt. Un darām jau man šķiet kāds 10 gadus no vietas. Tur kaut kas ir jāmaina, mēs šogad nu, vismaz tik tālu tikām, ka lēmums par mērķdotācijas apjomu, kopīgo mērķdotācijas apjomu bija pieņemts jūnija beigās. Ir bijuši gadi, kad tas ir pieņemts septembra vidu. Un tad pašvaldības uzvien no oktobra sākumā, cik tieši ir jāmaksā alga skolotājiem. Tad varbūt zinās progress ir, bet ejot uz priekšu, es teiktu, ka mums ir visdrīzāk lēmumu par darbu samaksu. Racionāli skolotāji ir pieauga ar 1. septembri, bet mācību gadu skolotāji ir īpaši ar kukiņu divjonī, bet mācību gadu iesākums ir zinām iespēja to izdarīt, bet tad tas, protams, ir jāieplāno vienkārši laikus, nevis kā negaidīts notikums vasaras vidū. Es varu teikt, ka tas nav labi. Es ceru, ka mēs kā valdība kompromisēs. Vēl jautājums par jūsu viedokli. Par finanšu nodrošināšanu pedagogu darbu samaksai atsakoties no brīvpusdienu nodrošināšanas 1.4. pašvaldzētņiem šo funkciju nododu pašvaldībām. Vai ētiski skolēni brīvpusdienu nodrošināšanu pretstatīt pedagogu algā? Tad es gribētu nošķirt šos abus jautājumus. Tie nav saistīti. Tie ir neveiksmīgi kaut kādā preses interpretācijā pārvēršas, bet tā, ka tie ir saistīti. Tas ir jautājums par to, kam kādas funkcijas būtu jāpiedod. Un pašvaldība pirms sešiem gadiem bērnu mēģināšanu.
ierakstīju savus uzņēmumus Lietuvā, un Lielgavīs, mēs jau uzkalām pilnā pildīmu sajūtu, gan ar mūsu skolēniem, un nāca, gan arī privāta veida, jau 20 gadu slēna, un ar gādā iestāpot kaut ko kārtūti, jābūt dzelzs nerviem. Tā, un mēs no skolas puses varētu piebilst, ir projekti, kuri ļoti labi arī skolīs no mūsu projektu par 8.3.2, tas ir atpals palantīvajiem, un pumpus ar kopiem vai nepalaistu skolā, vai tiešām izskatās tehnoloģiju gads. Nu, IT mums ir nespēja onšā sajūta kopā, ka var kārto pa divām līnijām, un tas tā kopumā. Un pēdējais, tas man jautājums ir par atbildību augstākajos ešelonos. Bija process, es nebiju paceļiem satiksmes ministrs. Ja? Man ir vienkārši kauts, es pēc tautības esmu Lietuvā, to es lepojos, bet dzīvoju, es no Latvijā, bet pasē rakstu Lietuvā. Mēs ceļu uzbūvēja mums, un uzbūvēja tu pat to līdā gads pagājus Lietuvā pieprocēju. Tas ir kauna trājums mums Latvijā. Nekas jau nav mainījies pēc satiksmes ministra atbraukšanas, lai gan tās detaļas nav. Ir aizbēgas, nav mums traģiski vienkārši. Es domāju, ka tie atbildībai par savu darbību ir jāsākas no paša saušanas. Ko mēs dzirdam tagad? Es nezinu, vai tā ir spēle, vai tas ir kaut kāds stāvījuši, nezinu, inscenējums, nav atklāju to, es atnamā esmu bijusi, un man palaiku bijuši, vai mēs tā lielu noziedzinu esmu bijuši. Nu, es sakārtojies, kas notika? Uz cerību, skatoties uz jaunajiem palūkiem, arī uz mūsu skolniem, uz tādiem Labi, cipējusi deputējus un vēl daudziem citiem. Es nedomāju par partiju pieaugības, neesmu vienotības. Bet es cerīju nekā, ka arī jūs augšā spēsiet vienoties un kaut ko Latvijā mēģināt. Paldies. Paldies par pozitīvu vēlējumies. Patiešām tāpēc arī esmu publikā, lai cerētos kaut ko pozitīvu mainīt šajā lietā. Es sāku būtu vienkāršāk, un man es pagājušajā dēļa savu kolēģiem neformāli savu valdību sēdus pārbraukumā, es saku, es braucu nākamdēļ neredu. Un tā valsts nekādējās man saka, bet tu izīdzi specifiku ceļu. Es saku, kāpēc? Viņš saka, šis ir viens no tiem gadījumiem, kur Latvijas valsts ceļi pārbaudē, tā ir ievies procedūra, pārbaudē, konstatēja kvalitātes problēmas un uzdev būvniekam veikt garantijas laikā remontu. Nu, tas ir tie papildus izdevumi, nekam tas ir labi. Nu, tad nākamreiz darīt labāk. Es saprotu, ka brāķis ir atsīmredzot sanācis. Nu, tad tas brāķis arī ceļu nekam ir jālabo. Es piecājos par to, ka mans kolēģis satiksmes ministrs pat man teica, lai es paskatos, vai ir izdarīts. Jo viņš teica, man jau ziņo, ka kaut kas notiek, bet tu paskaties, ka brauc, kā tur būs. Tā kā es viņu ziņošu. Ir, ja es saprotu, ka progress ir, kas ir norādēm un tam. Ir jau tās vienības prāk. Tas ir labi, kas ir vietējā jāizmojas kopējā procesā. Tad par Rīgas sabiedrības. Par Rīgas sabiedrības tīmēs. Nē, nu, tā ir diezgan sarežģīta tēma. Es tā vienkārši atbildēšu. Risinājums, nē. Visiem Latvijas iedzīvotājiem nebūs jāmaksāt par Rīgas sabiedrības. Sastrādāto ir atrasts risinājums, viņš ir tāds salikts, jo es piepiedu taktiku vienlaicīgu uz pašvaldību, lai tu izdarītu viņu jau kaut ko drāti darbu, lai jau problēmu risinātu, jo tas ietekmē tiešām veidā, uzreiz bija tā, ka tiešām veidā viņu budžeti ietekmē Rīgas pašvaldību, un nebūs iespēja, visiem nebūs jāmaksā šo risinājumu. Protams, ka es nevaru iedomāties, kā es arī varētu atbalstīt valsts budžetu, kurā pēc visa tā, kas ir pēdējā nedaudz vairāk kā gada laikā tāpēc publiski redzams saistībā ar Rīgas satiksmi, ka es liktu Neretas vai Baltinavas vai Dundagas iedzīvotājiem par to samaksāt. Tas būtu ļoti nepareizi. Un šis budžets, protams, tādā ziņā ir arī ņem vērā šīs bažas, tas ir visām politiskām partijām, kas kopā valdību veido.
sarakstījies ar Vītu par šo jautājumu. Tā kā es uzdoju jautājumus, man nav problēma tas, ka knap šobrīd aiztur vai veids pārbaudes. Tā ir laba ziņa manā izpratnē. Nu, tālāk ir, protams, spēja izmantot un pārbaudīt. Es personiski manā galvā lielā mērā jautājums par mūsu piesardzinātājušo spēju kaut ko izdarīt. Lielā mērā to risinās kā un kādā veidā tālāk atīsies procesus ar Latvijas bankas prezidentu. Jo mēs faktiski aizturējam vienu no augstākajām valsts atpersonām. Un, tas, ja tas ir vajadzīgs jādara, ar to nav šaubu. Protams, ka cilvēki ir noziedzis, tie ir jāiztur. Bet, protams, jautājums ir, cik ātri mēs spējam šādiet iztukot, kad tā nonāk tiesā un cik ātri viss ir tiesa sistēma. Jo nevajadzētu tam būt tā, ka pēc 15 vai 20 gadiem mēs varam būt uzzināt vidu vai nav, viņš bijis vainīgs. Tā ir nenopietna situācija, kas veido deficītu kopumā. Tas ir jautājums. Jūs teicāt, ka jau profesionāli strādā, bet tieši tā ir viena no profesionālitātes pazīmēm, ja ir savākt visu nepieciešanie pierādījumu, un tad arī galvā jādod tiesā, ka tīs tiesai tās lietas tādā neaiziet. Ir pietiekam daudz lietas, kas ir tiesā, un tiek izskatīts pietiekam augsts profilu lietas, Uģis Magonis, piemēram, 15. Gada augustā aizturēts, 17. Gada vidū ir jau tiesā, nu tiesa procesa šobrīd iet divus gadus, bet nu, tur ir tāds atbildes. Cik ilgi tur vajag beidīt, vai viņš ir valsts noslēguma izpaugums vai nē? Nu, nu kā tu laiks vajadzīgs? Kas tur ir jātāk? Šī lieta ir nodot tiesai, ka nu, tiesa viņu sāks izpēt. Jā. Attiecībā savukārt, es neesmu, ja jūs uzvaru par patru tiesu jautājumu, kur kā ir es iespējuši, tad tāda problēma, bet man nav pietiekams informācijas. Vēl bija jautājums par birokrātas, par slūku. Un ka Lietuvā tas esot mazāks, ka jūs Lietuvietu, man sieva Lietuvietā, tā es jau jūtu emocionālo saiti, bet labākie cilvēki uzlabot mūsu latviešus no visiem vietiem. Respektīvi, tas, kas attiecās, es nevaru nekāds ir teiknētīgs, kā jūs sapratat. Bet attiecībā uz birokrātisko slogu, tā ir ļoti smaga tēma, ir diezgan viegls varbūt, bet mēs samazināsim arī šī valdība. Ir manuprāt pieņemta ļoti grozīga soma, mums ir tāds piedāvājums par to, ka ja mēs pievienojam kādai nozarei regulējumu papildus, mums ir uzdevums ierādīt katrai tagad ministrijai, ko mēs ņemsim nost. Tas ir grozīga soma, tas tad tiešām labi sāk tādā, bet nākamā gadā tas izmēģinājums. Tas varētu būt labs metoda, kā to darbināt. Bet te nav viena risinājuma, bet tā nelaime ir tāda, ka ļoti bieži mēs arī prasām. Notiek kāds liela nelaime, uzreiz visiem procesiem tiek pievilktas visas iespējamās skrūvas, lai tikai divi dēļ nekas nenotiek. Un reizēm un parasti mēs, nu, mums ir grūti atrast, runājot par to unikalitāti mūsos, mēs ļoti grūti atrodam to ceļu, mums patīk no viena grāva, pārējot uz otru grāvu, kaut kā atpakaļ. Ja, tas ir mūsu unikālais veids, kā mēs veidojam nozarregulēt, ir žādot bieži. Es teiktu, ka mēs varētu mēģināt tos viņus regulēšanās samazināt, kas mēs grāvējos mēģināt uz ceļu noturēties. Paldies, protams, prēcos sarunu, bet atcerēsimies, ka mūsu priekšā ir Vīdes, četri ministri, Vīdes ministrs, reģionālās attīstības ministrs, pašvaldību ministrs un ielietu ministrs. Ah, ielietu ministrs, jā. Jautājumu viņam, nevis tiesību iekšu izglītības ministru. Lūdzu, mums. Pie robeža, šī jomā es gribu izteikt gandarību, ka skolu nosakot limitus ir bišķi labvēlība parādīta pie robežu joslai, un tas ir tik tiešām ir ļoti apsveicami, jo valsts aizsardzība ir atkarīga, tas ir arī, atkarīgs ir arī visas valsts aizsardzības jomā, ja? Jo dava nemīl tukšumu, ja iztukšosies pie robežas, ja, tur noteikti kaut kas uzvedīsies, ja. Bet, lai aizpildītu viņas, kā mēs zinām, nauda kurkots neauga, līdz ar to visi jāatgulē. Ja, nu, es varēju gribētu māt tādā virzienā, teiksim, jūsu ministrija saucās vides.
Rīgas aizsardzība, tur ir valsts vai pašvaldības kopā pārliecinās par to, ka cilvēki nerada citiem cilvēkiem kaitējumu ar savu rīcību. Nu, piemēram, attīra notekūdeņus, nelaida veselē kaut kāds no rūpnīcām neatīrītas dūmus un tam līdzīgi. Savukārt dabas aizsardzība, tā ir joma, kur mēs rūpējamies par to, lai saglabājas bioloģiskā daudzvietība. Par vidas aizsardzību es varu pievienoties jūsu diagnozē attiecībā uz valsts vidas dienesta stāvokli. Tā ir institūcija, un es nedomāju, ka tas ir nejauši. Tā ir institūcija, kas vienlaikus ir ļoti daudz funkcijām, otras puses neko nevaroši. Un tas nav nejauši, tas ir process, kas ir izveidots. Tas nav arī nekāds pārsteigums, ka es trešajā savā darbdienā vienojos ar kolēģiem skundzi par darba attiecību pārtraukšanu valsts dienas ģenerāldirektora. Šobrīd jaunā dienas ģenerāldirektora strādā nepilns trīs mēnešus. Mēs esam vienojušies, ka viņiem pirmie trīs mēnešus tas dabisks iespriešanās laiks, un ka viņi nāks pie manis ar priekšlikumiem par darbu organizācijas uzlabošanu. Un nu, pirmie rādītāji ir labi. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tas process, kas mums ir bijis, nu, kaut kā piemēram ar to BioLar uzņēmumu, kas tā ļaunprātīgi, kas tika īstenot, tur izlaistot ar ceļmalām ķīmiskas vielas, ka viņi vispār nebūtu atklāti pie iepriekšējās vidas dienas vadības. Un šobrīd tur ir nu, ļoti stingrs process ar uzņēmumu. Jā, sanāk tā, ka mēs vienam ražojušam uzņēmumu, spiežam paaugstināt kontroli, lai būtu prošanā, ka šis nekad neatkārtos. Bet es domāju, ka tas ir mūsu visu interesēs, jo ja viens uzņēmums, kas ražo nu, patiesībā cilvēku veselību, apdraudošu, apdraudošu ķīmiskas vielas, un pēc tam vēl atkritumus, kas viss ir bijis tā izlaist pat kur mežmalā, mēs taču visi paši tur uzturamies. Ja? Un šis ir lietas, kas ir jānovērš. Par dabas aizsardzību ļoti daudz man ir jautājumi, bet man te vienlaicīgi jāsaka, ka es esmu stingri pārliecināts par to, ka mēs vienlaicīgi arī vēlamies, lai Latvijā mūsu dabas vērtības saglabātos. Visi, kā sabiedrība, tur rāda, ir iedzīvotāji aptaujas un citas lietas. Mums ir diemžēl attieksme tāda, ka mēs gribētu tādu dabnieku aizsargātu kaut kur tur, kur mēs paši nodarbojamies ar saimniecisko darbību. Tur, kur mēs nodarbojamies, tur nevajadzētu aizsargāt. Tur, kur nedarbojamies, tur droši aizsargāt. Tas ir nu, diezgan loģiski cilvēciski, bet kaut kā tas ir jādara. Ir dažas lietas, kas ir nu, objektīvs. Mēs esam daļā pasaules daļā, arī valsts, arī Latvijas sabiedrība uzskata, ka tas ir labi, ka putni Latvijā paliek vairāk, ka meža zīdītāji paliek vairāk, ka mēs esam priecīgi par to, ka kopumā ņemot dabas stāvoklis kļūtu labāks, nevis sliktāks. Diemžēl tā bilde ir tāda, ka nevienmēr tā ir. Nu, un, tā ir tā mūsu kopīga atbildība. Jo neviens jau cits dabu neapdraud, tā vien cilvēks. Cilvēks ar savu rīcību apdraud dabas pastāvēšanu. Tā patīva tiktu galvenā, ja? Kaut kā. Mēs ar savu iejaukšanu, ar savu procesu samazinām vietu, kur dabai attīstīties. Tur jāatrod līdzsvars. Tas līdzsvars ir smags. Es zinu plašu diskusijas par tēmu mikroblīgumu noteikšanu. Jāspēc, ka Latvijā mēs lietojam, nosakām mikroblīgumus. Tur ir normatīvas pārtas ir jānosaka Eiropas Savienībā kopā, bet nosakādu viņus pēc minimālā normatīva. Un tā ir apzināta politika, nepaplašināt šo teritoriju ļoti plaši, bet vienlaicīgi tomēr nodrošināt aizsardzību. Bet tā, jā, nu, tas process ir uzlabojams, un, protams, ka būs kaut kādu valstī kopā jāatstāk diskusijas par to, kā mēs kompensējam cilvēku par to, ka mēs aizliedzam viņam šo mežu vai lauksaimniecību zemi pilnvērtīgi izmantot. Tā ir liela diskusija, no, kur mums visiem kopā sabiedrībā būs jāpievienojas par to, kas tas efektīvākais ceļš. Bet es esmu arī gatavs šādu diskusiju virzīt. Es esmu to solījis gan vidas aizsardzības organizācijām, gan piemēram meža īpašnieku biedrībai, tā diskusija mēs virzīsim. Ja, paldies, tagad gan vārds jums pēdējiem vērts novērtumus priekšā, tā nebija priekšā. Mēs esam ļoti nopietnas reformas priekšā, jo būtībā šī reforma ietekmēs katram no iedzīvotāju dzīvi. Tāpēc īstenojot to noteikti jāizvērtē visi mūsu mīnus.
speciālistu, un tāpat arī atpakojumu mēs nevaram nogriešanā nepieciešamo. Un jāpiekrīt arī, ka lielas projekts mēs nevaram pacelt. Taču pie nebūtums arī nav vajadzīgi. Mēs ļoti veiksmīgi šo 10 gadu laikā esam izmaiši daudz projekts, gan infrastruktūras jomā sakārtojot. Komunālas saimniecības sakārtojot, izglītības iestādes, kultūras, sociālās pakalpojumus. Mums ir ļoti spēcīgi vidusskola, kad parādījis ļoti savu labi un ir augsta reitinga Latvijas skola. Tāpat laba pamatskola mums svarīgi, lai tās nodrošināts arī pēc reformas. Lai to visu turpinātu, lai attīstību notiktu, skaits, ka nepieciešams, lai finanses plūstu pēc 2021. Gada tiktu sadalīti, lai arī kādus nomads varētu attīstīties. Un to, protams, izšķirs ietekas atrastīgs ievērā 2021. Gadā. Tāpēc es jau tikšanās reizi aizskavu, ka ministra kunga minēja, ir ļoti svarīgi būtu, lai varētu startēt arī vēlētājpienības saraksti, jo mazie paprasti būtu nevis sacensties ar pilsētām, arī šī paša turpuša aizskaukas un apdrobežās, un vienmēr palikt zaudētāji, un vien būs pārstāvniecība, un grūti, tagad zem, tas notiks. Jūs minējāt, ka smēlāties Igaunijas pieredzi, bet nedzīvēt šeit pat Lietuvas ierobežā, un ļoti labi mērgojot, kas notiek Lietuvā, jo tur vienkārši reforma varētu piedalīties precīzi tā pie mums Latvijā, tas īsti un vispirmā gadā. Proti, bijušo Raino robušās izveidotas pašvaldības, un mēs ļoti labi redzam, ka tiek aizmirstas projekts. Un tāpēc var būt mums ierosinājums arī smelties pieredz Lietuvā, vismaz tā jomā, kā to nedarīt, jo to mēs visi varētu attīstīties. Paldies! Jā, par Lietuvas pieredzi. Cits starpā es tiešām esmu arī konsultējies ar Lietuvas ministru un ar Lietuvas arī politisko līniju sadarbību partneriem. Un, nu, tur tā viena lielā diskusija, kas mums ir arī Latvijā ļoti izteikta, par valsts un pašvaldību atbildību nošķiršanu, valsts un pašvaldību atbildību par vienu lietu realizēšanu. Lietuvā tā diskusija ir tikpat asa kā Latvijā. Ja nevēl asāk, un ir, nu, faktiski šī valdība, kas ir Lietuvā, viņa trīs gadus laikā bijusi, faktiski ir pirmā, kas nav bijusi pastāvīgā karā ar pašvaldībām, visas iepriekšējās valdības ir bijis karā ar pašvaldībām, kur Lietuvā, piemēram, salīdzinoši maz no fonda projektiem tiek realizēta, kā tieši pašvaldību projekti, tur ir katrā reizē tev jāiet atlas un reģionāli atzīšana, kad drīkst realizēt. Un tā ir tāda īpatnēja veica, kur valdība faktiski daudz ciešāk projekta realizācijā, kādas Latvijā ir pierasts. Vai tas ir devis labi vai sliktu? Jā, šur tur es teikšu, tas ir devis sliktu, šur tur labi. Lietuvai ir arī realizētas tādas drosmīgas, tas, ko pašvaldība tur spēja. Lietuvā pašvaldība spēja, tiešām ir budžeta resursi tāda, spēja piedāvāt pietiekamu atbalstu, kad nepieciešams, lai tā vienkārši sakot pievilināt ražojošu uzņēmumu. Pieņemšās programmas ir, kā kopumā Lietuvā pašvaldība budžets no kopējā budžeta ir mazāks nekā Latvijā, ievērojami mazāks. Un tas viņi kaut kā to resursu koncentrāciju novirž uz to. Savukārt attiecībā jau par vēlētu atvienību mums arī atbildēja. Jo šeit tikšanās reizē, es to teicu visur, šis ir politisks jautājums, tiešām saimā lēņiems par to, kas var startēt. Es varu teikt savu personisko pozīciju, jūs piemērā Lietuvā, jūs piemērā Igaunijā. Abas pieļauta pašvaldība vēlēšanās startēt vēlētu apvienībā, un nekas līdz tur nav noticis. Jā, un es neredzu tur problēmu no tā, nu, cits jautājums, protams, ka tad mainītos kriteriju, cik lēma un tā tālāk, ka tas ir, jo, nu, pašvaldības vidē lielāks palikti, tas ir, nu, tāds, nianču jautājums, bet tas būs arī viens no jautājumiem, ko mēs noteikti ieliksim tajās piedāvājumā, kas būs saimas komisijai, kad viņi nevis par vēlēšanu likumu grozīmiem, jo mēs no valdības būs virzīsim tikai īrā vietā tieši vērīsim tikai nu, minimāli tehnisko, tā tad tradīcija Latvijā, ka valdība virzi tikai tehniskus formulējums vēlēšanu likumā, parlaments pats lēma par vēlēšanu kārtību, valdība tur tiešā vietā neies. Mēs sagatavosim modeļus, nu, lai būtu struktūrēta diskusija, lai labi varētu lēmumus pieņemt. Nu, bet mums tiešā redzē es neminēju, kā atsaucās uz diezgan augstiem administrējiem izdevumiem. Un,
tiešām, ja paskatās, ir administratīva izdevuma no visiem, šeit tur bija 5, ja tur novada, kur apvienojas aizstāvus novadā, jūsu novadā ir visaugstākās administratīvās izmaksas, 160 eiro no katra no jums gadā administrācijas. 11. Daudz, maz, ne man to vērtē, varbūt pietiekam, jūs esat ar to mierā, ne tur, kas jums ir apraks, varbūt nemaz. Es nevēlu mājiet, ka jūs novedam priešsarādā, lai darbinītu lielākā sāles. Vienkārši iedzīvotāji, mēs sākam par to būt. Ja? Bet tāpat laikā skrīveros novedā ir 80 eiro vien iedzīvotāji šis izmaksas. Nu, kāpēc tiemāk izskaidrot, bet tas ir jautājums, es gal... Nu, skrīveri savu specifiku, viens pagasts atvienojas, nav pagasts pārējās. Jā, jūs to izskaidrojāt, jā, es sapratu. Tā kā, nu, tā ir maza pagasts īpatnība. Tātad, ka administratīvās izmaksas ir augstās, un tas ir šis iemesls, kāpēc arī Bultas kundze teica, ka nu, vajadzīgi šī reforma. Bet es jūs vienkārši aicinu ieskatīties šai skaidrot, lai jūs paši varētu novērtēt. Es jūs nevaru novērtēt, bet es tikai nosaukt. Tā, jums, lūdzu. Jā, tad atradām apsaimniekošanu bez baigiem vēsturiskiem ekskursijām šajā gadījumā, bet arī līdzīgi, kā Latvijā ir 19 pašvaldības, tāpēc, ka politiski tā gribēja, tāpēc Latvijā ir arī 11 atgūtu pomumu un zemniecības, tāpēc, ka politiski tā gribēja. Ekspertu ieteikums to bija 6, bet noteikti 11, nu jau 11, tas, ka vajadzētu. Tas, kas mums tagad ir jāgatavo, mēs gatavosim nākamo vidē termiņu apsaimniekošanas plānu. Un ir skaidrs, ka mums ir milzīgs izmaiņas, jo ir ļoti daudz lietu, kas ir jāizdara, un mēs visi kā cilvēki mēģinām. Tā ir mana tēze, ko es teikšu vienmēr, es dzīvi tam ticu. Latvijas sabiedrībā arī man vēsturis dominējušais.
mēs neaizbūvētu Latviju bezgalīgi lielu atkritumu poligonu, paplašinot vietas, kur mums jānoliet un mūsu iegādātās mantas, kuras mums vairs nav vajadzības. Šim jaunā plānā, kuros mēs pilnīgi noteikti zīmēsim ar jaunu atkritumu sistēmu, jo, protams, ja mainās atkritumu apsarīgotas teritorijas, tad mainās arī veids un vārtu veidot, kā to dēt. Bet, protams, ka mums nepietiekšams pārējais periods, jo pašvaldībām ir noslēgta likumīga līguma, nu, tie ir kaut kāda perioda iet. Paldies Dievam, neskaidrīgi, kur tagad ir atsevišķa situācija, vairums pašvaldību. Šos lēmumus ir nostājuši tad uz 3, 5, 6, 7, no kāda kur pašvaldību gadiem. Un nu, tas viss kaut kad pietiekam pārskatāmā laikā beidzās, tad ir tāds pārējais risinājums, pārējais jaunu es. Tām modelīm, kad 2015. Gadā saimā tika ievēlēts, iebalsots, ka pašvaldība katrā teritorijā izveidos savu mazo monopoli, ja tomēr jāatbalsojot nelīdz galam pīcu, tur kaut kā ir citādāk jādēt. Mēs pašlaik mācāmies, kā tas ir izdarījies, tomēr valstī, bet vislabākajiem rādītājiem. Un tur nav tā, ka tāds šāds modelis darbojas, kur ir 190 iepirkumu, kur izvēlas, tomēr tās sistēmas ir daudz profesionālāk orientētas un daudz labāk organizētas un mēģināsim to labāk, ko ir Latvijā ierēst. Tā, redzu daudz. To šim slāpēs tādies. Man ir interesē tāds jautājums. Ko saņems tie darbinieki, kādas kompensācijas, no viņiem būs jāmeklē darbs un turpmāk jādzīvo. Un cik tas apmēram Latvijā varētu tā summa sastādīt. Pie šīs iepārdes. Vēl jautājums par ceļiem. Nu, šeit šodien neko nepieminēja, bet ceļi mums laikam ir pats galvenais jautājums, kas šodien mūs sātina. Nu, ceļš, kas ir nereta Mazzālīts, Zemperiņas pusi, nu, es nenovēlētu sliktākā laikā, par to vispār braukt, viņš nav normāla mašīna braucams. Vajadzētu tomēr pie šīs reformas, es ieteiktu arī paredzēt šīs ceļa kapitālo remontu. Jo tas ir, tur atrodas daudz zemnieku saimniecības, pilskalnes ciemats, ne daudziem iedzīvotājiem. Nu, vajadzētu ļoti to sakārtot. Man kaut kā nav saprotams jautājums, kad mēs maksājam milzīgu akcijas nodokli, visi braucēji. Bet šī nauda neatriežas atpakaļ uz ceļiem. Aiziet kopīgā kasē un ļoti mazs procents. Tiek runāts valdībā gadiem ilgi, bet nekas uz priekšu nevirzās. Nu, vajadzētu arī šo jautājumu risināt. Blakus ir pat lietuviešiem, piemēram, automašīna, no tādas vidējas jaudras džipsiņiem, apskata izmaksā 15 eiro uz diviem gadiem. Nu, neteiksim, mums maksā apmēram tas pie 400. Viņiem akcijas ir degvielā, bet degvielā jāatrast pildīties uz lietu, viņiem lētāk. Kaut kādi īvaini izklausās. Nu, varbūt... Pagod pietiks. Jā, viens ir viena atbīja, teiksim, par administratīviem izdevumiem. Es varu pateikt vienu, kad neredas novadā no strādājušiem 70% ir budžeti iestādi strādā. Pirmais jautājums bija par darbiniekiem. Kopumā Latvijā pašvaldību sektorā, neskaitot kapitāla sabiedrības uzņēmumu, neskaitot, ir nodarbināta apmēram 100 tūkstoši cilvēki. Šis skaits ir ļoti stabils, stāv faktiski bez izmaiņām 16-17 gadus. Nu, tur ir bijuši mazi kāpumi pirms krīzē, nelielas kritumas krīzē, un tad atkal izlīdzināšanās. Un līdzīgi kā valsts pārvalde, valsts pārvalde šajos gados ir kaut kur aptuveni 10 tūkstoši darbinieku zaudējis no 70 uz 70 tūkstoši darbinieku. Mēs esam, mums neizbēgami Latvijā būs jānovērtīt sarunē, cik valsts un pašvaldības sektorā kopā var būt nodarbināt. Latvijā iedzīvotājs skaits ir kāds to ir un par citi, lai ko darīt imāts parādīgs personis. Bet kopējā prognozes liecina par to, ka iedzīvotājs skaits strauji izmainīties pozitīvi nevar. Nu, tur ir dažādi iemesli,
vienkārši tik daudz jauno māmiņu, cik viņi ir. Nu, nevar viņi pēkšņi katrā reizē dzemdēt vienu bērnu vietā divus. Jā, tāds ģenētas brīnumi nenotiek. Tas, kas ir, lai to tad pārvarētu, ir, būs jādomā par to, ka valsts un pašvaldību darbinieku skaits, nu, viņš pakāpeniski, un šobrīd ir jau pieņemts valsts pārvaldes reforma plāns, kas paredz, ka 6% samazinātu valsts pārvalde nodarbināto skaitu. Šogad rudenī nāks ar atjaunināto plānu, nezinu, kā būs tur kontrols skaits, skaidrs, ka tas grafiks būs, es arī būšu par to, lai viņš pakāpeniski tiek samazināts. Tas pats būs jādara arī pašvaldības sektorā. Cik daudz ir jautājums, un nav reformai mērķi skaidrs, cik tieši cilvēki ir jāatlaiž. Novērtējis par to, kāds ir bijis attīstība valstī kopumā un kādu rādītāju, man ir sajūta, ka mums aptuveni 8% darbinieku, aptuveni 10 gadu laikā ir jāsamazina pašvaldības sektorā. Tas ir 8000 cilvēku, nav maz, no šodien to jau raugoties, bet... Bet tie tikai darbinieki, nav runa par deputātu skaidrs. Deputātu skaidrs samazinās straujāk, tas mūsu piedāvājums piedāvā. Tātad par gadarīs 1000 samazināt deputāta skaita, bet deputāta skaita nerāda nozīmīgu efektu uz budžetu, kamēr darbinieks skaits, protams, rāda. Un tā specifiskā lieta ir tāda, ka no šobrīd 100 tūkstošu nodarbinātiem pašvaldību darbinieki 12% ir pensijas vecumā. Un pat, ja mēs neko ļoti aktīvi nedarām, ir skaits, ka visi viņi neturpinās strādāt pēc 10 gadiem. Nu, tā nebūs. Un kaut kāda problēma daļa latviešu valodā sakot uzsūksies. Ja? Bet tas ir pat 10 gadu laikā, bet reāli jau jautājums ir par to, kas notiks pēc diviem gadiem. Pēc diviem uz to vairs ar jauniem darbiniekiem. Ko tā kā veciet? Tiem pašiem pirmspensijas vecumā, kuriem ir 5 gadu līdz pensijai. Skaidrs, ka būs kaut kādas struktūras izmaiņas, par ko pašvaldībā būs jālēm. Mēs esam paredzējuši arī valsts budžeta līdzfinansējumu, tam, lai pašvaldības varētu sekt, piemēram, reorganizācijas izmaksas, kas tā skaitā ietver to, lai izmaksātu cilvēkiem, ko vajag atlaišanas pabalstu vai tam līdzīgi. Bet ne, mums nav nekāds mērķis skaitas, cik tieši ir jāatlaiž. Tas, protams, uz efektivitāti var izniegt tos novērtējumus, cik tas varētu būt, bet katrā novadā mēs noteikti tāds rēķinājuši nesam, tāpēc, ka nav iespējams aprēķināt, kuru tieši darbinieki apvienotu atstās. Tas ir jautājums, kā novērtēs darbu kvalitāti un tam līdzīgi. Nav tāda viena precīzi izsakāma algoritma. Par ceļiem. Mēs esam sagatavojuši, mēs zinām šo problēmu. Nē, atmestīt teritoriālo reformu tieši, protams, ar to saistību nav. Mēs esam sagatavojuši valsts ceļu patiesībā. Mēs esam sagatavojuši programmu, kāda būtu optimālā programma, lai savienotu apdzīvotības centrus un administratīviem centriem. Aptuveni pusi no tām mēs esam iesniegoši kā savu prioritāti nevis nākamā, bet pēc tam krīzes nākamā gada budžetā, un mēs aptuveni pēc mēneša būsim valdībā ziņojumi. Es patiesībā sagaidu, ka valdība lems konceptuāli to atbalstīt. Protams, tur var gadīties, ka par gadiem tās summas tiks mainītas, jo atbilstoši, jo tur projekti aizsākā, kamēr visa tā procesa aiziet, cik precīzi krīzes. Tur būs konkrēta atšķirībā no tradicionālās valsts ceļu programmas, tur būs konkrēta ceļu posmi, šobrīd ir projekts. Mēs plānojam līdz ko būs šis valdības konceptuālais lēmums, ar katru pašvaldību izrunāt projektu, kur tad ir, jo tas ir valsts ceļu redzējums, kāds ir arī lokāli pašvaldība redzējums, lai varbūt tiešām nevis šo, bet varbūt citu posmu. Galvenais, nu, kopā mēs nevarēsim paplašināt to programmu, jo tur būs griezis izdevumu ciklu līdz tam tērēm. Un pēdējais bija par akcijas maksāšanu. Akcijas ir ienākuma avots, nevis ceļiem novirzām naudu. Problēma nav ar to, ka akcijas ir tāda vai citāda. Problēma ir ar to, ka mēs pa maz novirzam ceļiem naudu. Mums pa maz ir ceļu fondam nauda. Un jautājums, kur to līdzekļus šobrīd jau tā nav vienalga, ka saka, tiek novirzīts citā vajadzībā. Skaits, ka citā vajadzībā. Skolotāju algām, piemēram. Ja? Nu, tad, vai, piemēram, manai algai? Vai, piemēram, nu, lai samaksātu par apkuru? Izdarīt citas lietas. Jā, tā kā, ne, nu, var, protams, izdevums pārstāvot kaut kāds izmaksas pamērīt, ko mēs arī katru gadu valdību darām, arī šogad, 90 miljonu eiro tika atrasti izdevumu pārskatīšanā, efektivizējot budžetu, bet lielais izaicinājums ir pie visām sāpīgām vajadzībām izšķirties par to, kas būs prioritārs. Un visas ir sāpīgas vajadzības. Un skolotāja algas ir svarīgas, un mediķa algas ir svarīgas, un medicīnas pakalpojumu pieejamība ir ļoti svarīga, un sociālais atbalsts ir nepietiekams, un pensijas
mazās ir par zemu, un tā tālāk, un tā joprojām, un arī ceļi ir slikti. Un šādi ierobežot budžeta resursos, tas ir tas nepatīkamā darba daļā, un jāpieņem lēmumu izšķirties, ko prioritizēt. Paldies, priekšpēdējais jautājums. Tagad lūdzu spēlētājs. Ministri, mums ir jums ir grafiks, kur jūs būsiet, ir jūs arī skolas, kur būsiet. Jā, viņam sarī. Jābūt, ja jūs tur ieliekat mājaslapā, tad es nebūtu brauc šeit tiešām. Jo es jūs pasiet mājaslapā grafikā, bija tikai nereta līdz decembrim, nav nevienas citas tikšanās. Nav taisnība Hārsā, varam ieiet mājaslapā paskatīties. Es arī kā deputāts noklausījos jūsu prezentācijas kaut vai, kur arī bija tāda formāla tikšanās, ja jūs neatpaldējāt uz daudziem jautājumiem. Arī šeit ir daudz jautājumu, diskutāt par slaidiem. Kas liecina par to, ka droši vien, ka šī reforma būs tāds politisks bīgls, kur jūs nu, tad ir jāuzspēst un jāuzspēst. Kā piemēru, jūs tikko minējāt, ka īsti nezināt, cik būtu jāsamazina administrācijas izmaksas, bet toties slaidos jūs precīzi parāda, kādu jūs zaudējat. Tad kaut kas neiet kopā. Ja? Vienā brīdī mēs nezinām, kādu zaudējam, un otrā brīdī mēs zinām. Bet šobrīd ir tikšanās ar iedzīvotājiem, un es arī kā deputāts man ir prieliņa naudā jāatbild uz iedzīvotājiem uz jautājumiem, un tie ir, ko jau pieminēja arī neredzes priekšsēdētāja vietnieks, kādi ir riski tam, ka būs realizēt šādu reformu. Jūs tā arī neatbildējāt, kādi būs riski. Un otrs jautājums iedzīvotājiem. Kas iedzīvotājiem neredzā vai pieminēja naudā reāli mainīsies? Kurš pakalpojums kļūs labāk? Jūs visu laiku pieminēt pakalpojumus labāk. Pakalpojumus labāk. Kurš pakalpojumus un kādā veidā viņš būs labāks? Es personīgi es to nespēju saprast, jo tev ir novērā pakalpojumu vēstību un visu nodrošinā. Un vēl viens tādā priešlikuma līmenī, jūs arī aicināt vienmēr izlikt priešlikumu, mēs no deputāta esodījām uz priešlikumu ierosinājumu veidot pašvaldību, kas ir izvietota Daugavas labietrastā. Un nereti jaunjaukavu kā Daugavas veicā, pašvaldības pievienot Sēlijai un izveidot Sēliju kā kultūra aizturismu nomu spēcīgu nomu. Diemžēl mēs saņēmām tādu formālu atbildi, ka tas nav iespējams. Varbūt jūs varat dokumentēt, kas tad ir ideja iemesli, kāpēc mums priekšlikums tomēr nevarētu būt izslēgts ar mūsu atdalās. Paldies. Nu. No viena galva par dažreiz svarīgākais jautājums, kas iedzīvotājiem būs labāk no tā visa, kā to var konstatēt. Pirmkārt, vienai reformai ir varbūt divu mēģi. Viens mēģis var būt uzlabot situāciju, otrs mēģis ir novērst, lai tā situācija nepasliktinās. Nu, abi ir pietiekami leģitīvi mēģi. Tas, ko parāda jūs kritizētie vai nepietiekami jūs prāt analizētie, Latvijas bankas dati ir tas, ka faktiski situācija pasliktināsies. Un es tiešām neatbildēju par šo rādītāju, tas ir 2018. Gada cenās tie 256 miljoni. Tas nav 2040. Gada cenās. Viņi ir ņēmuši vērā inflāciju, viņi ir izņēmuši ārā ekonomikas izaugsmu un aprēķinājuši 18. Gada rādītājus. Tā kā tā ir reāls norādījums. Jā, es saprotu, ka vienmēr par strīdēties par novērtējumu, bet jautājums jau no šobrīd ir 256 miljoni vai 222 miljoni vai 285. Jautājums par to, ka tas uzturēšanas izdevumu, un viņš ir objektīvs. Es nav tāpēc, ka pašvaldības būtu, nezinu, alternatīvas vai nemācētu trenēt. Viņš ir objektīvs, tāpēc, ka iedzīvotājs skaitam sarūkot, bet pašvaldības funkcija saglabāšanas pienākumu paliekot, administratīvo un uzskatām īpatsvars pastāvīgi pieaug. Viņš aug pēdējām straujāk nekā aug ekonomika. Un šī ir nopietna problēma. Tā ir nopietna problēma, kur ir jāresina. Jo alternatīva ir tā, ja neko nedara, situācija pasliktinās, ieguldījumi pašvaldību funkciju attīstībā izbeidzas. Pie tam straujāk. Jo tālāk no Rīgas jau straujāk, jo vienīgā to kompensē iedzīvotāju skaitu pieaugums. Tur ir jaunāki vienai iedzīvotājs ar to, tas tik izkompensēs, kaut arī tur pieaug. Izmaksas absolūtos skaits arī kā procents, diemžēl pieaug. Tad ir pozitīvais scenārijs. Jautājums par to, vai šobrīd, un tā ir ļoti klasiska, pašvaldība deputāta, doma priekšādātāja pozīcija, mēs visi funkcijas nodrošinām.
bet reizē tas ir pilnīgi nepamatot. Un es neatceros, vai es aizbraucu šo piemēru lietoju, bet es šo piemēru esmu lietojis. Sociālo pakalpojumu palīdzības likums. Nosaka, kas ir kāda sociālā pakalpojuma potenciāli redzēt pašvaldības teritorijā. Un atstāja katrai pašvaldībai tiesības izvērtēt, kāds ir sociālās palīdzības profils iedzīvotāji. Un tā rezultātā salīdzinām to sociālo pakalpojumu klāstu, kas ir pieejams dažādās pašvaldībās. Salīdzinām un izrādās, ka vesela rinda sociālo pakalpojumu lielākajā daļā pašvaldību Latvijā vispār nav. No tiem, kas likumā es varu nosaukt piemērs, jau arī šeit mums uzstāsts, ka jūs nenosaucat piemērs, nu kurš tad pakalpojums ir tādēļ piemēram nav, bet varētu būt. Nē, nu es, mans minētais piemērs, ko es varu teikt, tur nav ko darīt, Vakmājas ministrijas lapā var apstīties, viņi pirms diviem gadiem viens apkopojumu par pakalpojumu pieejamību, noteikti tā iedzīvotāja grupē cilvēki, kas piedzimst un nespēj pašu pārvietoties. Un viņam vajadzīgi sociāli asistēti pakalpojumi, tur vēl visādi speciālai pakalpojumi. Un tā ir ģenētiskās, tās noteiktās ģenētiskās lietas, kas to nosaka. Un viņi, protams, ir nu, diezgan vienmērīgi valsts teritorijā piedzīvs. Un 5 gadu vecumā 98% šo bērnu ir vienā Latvijas pašvaldībā. Jo tikai tur vispār kaut kādu pakalpojumu viņiem ir pieejami. Tiek uzskaitē 300 gandrīz bērni, bērni vecumā, un viņiem nav pieejama ārpus, ārpus Rīgas vienīgās pašvaldības specializētas asistenta pakalpojums. Nav. Varēs, jā, es šī ir funkcija, redziet, arī vēsturiskajā aizkrautā, pie jaunajiem piedāvām aizkrautas, no mēs ir arī labklājums ministrijas analīze, ļoti precīzi parāda. Cik kurā tā skaitā pa teritorijā viņi ir piedzimuši. Arī šajā teritorijā viņi ir piedzimuši, un skaits ir pietiekams, lai asistēju pakalpojumu būtu pieejams. Bet tā nav bijusi iespējams, un es nevainoju pašvaldības, tā, tā iespējams ir naudas pilti. Vienkārši naudu nav bijusi. Tas nav bijis naudas iespēja jautājums. Nē, Lūksa kungs, es jums konceptuāli nepiekrītu. Latvijas pašvaldības imitē sadarbību. Nevis reāli sadarbojas. Būvalde ir forma, kur jums vienkārši ir pārāk augsts prasības, izpildīt nevarētu viss pārējais. Tā ir imitācija. Tā ir imitācija. Reāli tā ir savas teritorijas. Kādas, piemēram, teritorijas uzturēšanas iekārtas pašvaldības jau kad ir nopirkušas kopā? Nu, piemēram, ceļu tīrīšanas tehnika pašvaldības kopā, kad ir nopirkušas. Kad tā gadījumi ir bijuši? Drīkst pirkt, sen jau drīkst pirkt. Siltija teica pašiem neiegādāties savu tehniku, bet izmantot ārpakalpojumu. Tai pašā laikā, kad ziemā uzsniegs sniegs, ja, tad Latvijas autoceļu uzturētājs pirmām kārtām uztur savus pēc klasēm definētos ceļus, un tikai pēc tam viņš var braukt pašvaldības ceļos. Ja, un jūs sakiet, ka vajadzīgi kopēji šādi te tehnikas vienības, ja, tad kāpēc zemnieki katrs pērk savu kombainu? Kad vienlaicīgi ir pakalpojumu centri, kas piedāvā pakalpojumus. Ļoti maziņi ir. Ļoti daudz, nu šobrīd ļoti daudz īpats varš Delfīnu liels, tas vienkār tiek īrēt vārzemēm un vēl visādiem, kas tiek redzīts. Es, tas, ko es jau teikt, ir, ka pašvaldību funkciju apjoms mums ir likumā bijis definēts vispārīgi, un es esmu runājis ar visiem šīs valdības ministriem par pašvaldību funkciju tvēru, un visi man ir uzsvēr. Diskusijās ar kopā ar viņu vecāko iedarniecību, ka nekad jau nav bijis iespēja nopietnēt vienāds prasīt visām pašvaldībām. Tāpēc, ka viena ir ar 1000 iedzīvotājiem, un viena ir
Savukārt attiecībā par jūsu piedāvājumu par citu modeli, piedāvātais modelis tam otram Daugavas krastam, kur mēs šobrīd esam, bet kurā nav pļavies, ir diemžēl neatbilda tiem kriterijiem, kas ir arī mūsu iepriekšējā izvirzība. Nav attīstības centra, pietiekam jau nav pieejam tādu infrastruktūru, kas atdodrošā, tāpēc tādu modeli nebija stupt izvērtu. Sēdējā no balstos, jā? Jā, tā prosu. Tā ir vienīgā pilsēta, kad pietiekami jauka, tad būtu jāvērtos un pilsētas Jēkabpils novads, kas savukārt būtu nelīdzsvarots ar ļoti lielā attālu un lieliem attālumiem no centra līdz tālākiem punktam. Jā, un varbūt tā jums ir konservīgi. Jums jā, bet vēl nav cilvīgā, vēl būs daži citi novadi bezvērts. Taisnībēc vēl vismaz no servijas novadiem sanāktības novads, kas vajag pēcināt suitiem. Teritoriālā ziņā sanākt, kur iedzīvotais skaits kopā un attīstības centra. Nav iedzīvotais skaits pieteikās ar mazuļu kriteriem un nav attīstības centra. Jā, tas ir Luksekungs 33 piedāvājums. Tāpēc valdība tiek izveidot valstī, lai piedāvātu risinājumus esošā problēmā. Cits iemesls nav. Tāpēc ministrija ir piedāvājis, mums ir saime uzdevusi, mēs esam piedāvājis kriterijus, kriterijus apspriežam, kriteriju diskusiju kriterijiem, piemēram, pļaviem novadom citu kriteriju kopu nav piedāvājusi, nav piedāvājuši līdz citas, mēs esam nonākuši diskusiju tajā fāzē, kur mēs varam, kur mēs piedāvājam, atbilstoši šiem kriterijiem, piedāvājam modeli, kur valdība vai atbalstīs vai neatbalstīs, saime vai atbalstīs vai neatbalstīs. Beigās, jā, tas būs politisks lēmums, tādā ziņā, ka tur balsos saime. Atšķirībā no citām reizēm mēs neesam kriterijus mainījuši, tāpēc, ka kāds ir atnācis un pateicis, ceriet, un vajadzētu višķi citādā štāt. Labi, esam iekaršoši, tas ir pareizi, tā arī vajadzēja, mēs to mēs gribētu parādzīt stādēt apkārsēji, bet ar ko sākam, ar ko arī veiksim. Jūs kundzi, jums vārst, kā tālpā tā pēdējā. Jā, mēs varam atklāt savu vārdu uzvārdu. Ibrīd Ozoliņa zemesārtes veterāns, es esmu par valsts attīstību kopumā, nešķirojot lielu mācīt, nevajadzīt vajadzīt, bet man ir konkrēts jautājums. Tas ir tieši ministra kungam, tieši jūsu pārziņā. Viens ir par vidi, piedodiet, te daudz pļāpājums strīdējās. Visi uzkrauc par pet pudelēm, bet man ir ļoti daudz sakrājies stiklu dažādu burciņu. Zvanīja visapkārt, nevar nodot, pieņem tikai alus pudeles sezonāli tur, kuras ir apritē. Stīkls ir kaitīgāks par pet pudelēm. Tātad šis ir jautājums, kas ministrijā jāatrisina. Nākošais, kad beigsies Rīgas sabiedriskā transportā Latvijas iedzīvotāju dalīšana diskriminācija, divās šķirās, zemākie un augstākie. Kāpēc man joprojām iebraucot Rīgā par sabiedrisko transportu jāmaksā krietni vairāk, bet manas valsts ienaidnieks, kas tur dzīvo, viņš var braukt pa brīvu no viena kalus otras infrijas kaut vai dienā. Tas ir viens jautājums, kas ir ļoti svarīgs un būtīgs Latvijas lauku iedzīvotājiem un sevišķi pensionāriem un ar zemiem ienākumiem. Un nākošais, pēdējais jautājums. Kāpēc reāli informētība, kad notika šis te, piemēram, iedeva man adresi, īpaši un sliķi iedeva adresi Daugavpils iela 4, to es uzzinu tikai tad, kad man pastā jānosūta vēstuli, jūs esat uzrakstījis nepareizu adresi. Tātad nav attiecīgo iedzīvotāju informāciju, to var pateikt pilskalniešu un daudzi citi. Vispār ar šīm te kaut kādām ielu nosaukumiem Latvijas teritorijā un iedzīvotāju neinformētība. Es sāku pēdējo par adresāciju. Adresa piešķiršana atbildīga ir pašvaldība. Adresa piešķirta pašvaldība visos gadījumos. Neviena cita institūcija Latvijā ir nav atļauts pašu adresa piešķirta. Protams, ir valsts dzēra pierastas par informācijām kopo, bet jautājums, ja jūs par savas pašvaldības jums adrese ir mainīgi, jums nezinot, vai kādā citā ir adresa mainīgi. Novadā daudiem. Nav pašvaldības adresu maiņam, ka viņi neinformēja par to.
adresu maiņa visos gadījumos lēmums par adresēm ir tikai pašas likums, ko skaidri nosaka adresācijas noteikti pašvaldību apstiprinājums, nezinu, kāda ir situācija bijusi. Es arī, godīgi sakot, neesmu pārāk konkrēti, tā nav īsti mūsu kā atbildības jomas, var pārliecināties, es neesmu dzirdējis ļoti daudz sūdzību par to, ka cilvēki. Jo adresēs maiņa ir diezgan bieži, tur ir visādi lietas. Tas ir par pēdējo, par iepriekšējiem jautājumiem. Par Rīgā diskrimināciju atkarībā no apdzīvotības vietas. Latvijā ir izmērusies tāds pieeja, kur pašvaldības sacenšas savā starpā, mēģinot pievilinot iedzīvotājus. Un to dar arī Rīga, un tur ir daudz iemeslu, to mēs centīsimies mainīt. Jau šobrīd pašvaldību likumā Saeimā ir tāds priekšlikums, viņš arī otrā lasījumā ir atbalstīts. Noteikti, ka Rīgas pilsēta transporta pakalpojumā nedrīkst lietot šādu pieeju. Tur ir objektīvi, pilnīgi objektīvi apsvērumi. Rīgas pilsētā ir un vienmēr būs. Vesela Rīga galva no valsts institūcijas, sākot, protams, ar pārvaldētājiem. Beidot ar slimnīcām galvenajā tas valsts ir. Un, protams, ka piekļuvi ir jānodroši, ka šāda pieeja nevarētu būt. Tautība, ne, pilsonība. Pilsonīgi, tas attiecās arī uz cilvēkiem, kas ir, piemēram, Kazahijas un Kirgistānas pilsoņi, ne tikai Krievijas vai Baltkrievijas. Jā, tā ir taisnība, tas ir cits jautājums. Tā atbalsts, ja viņš būtu vienmērīgi pieejams, viņam, protams, būtu jāvadās pēc principa, kas ir vienāds. Kad es biju Rīgas domas deputāts, mans ierosinājums bija noteikti atbalsts pēc, nu, pēc vecuma, nevis pēc viena vai otra status, bet nu, tas ir tāds laiks ir pagājis. Šobrīd viņš ir jautājums, kas ir Saeimā, viņš ir otrā lasījumā atbalstīts. Saeima planā, saeima tā kā tas likums ir drīz varētu arī tam pieņemts. Pirmais jautājums bija, vai es nešu? Stikla tāra. Tātad stikla tāra, tas ir obligāts pienākums un pašvaldības noteikumos, kas ir izvirīgi pakatuma apsaimniekošana, ir jābūt visa veida stikla tāras pieņemšanas punktiem. Laukumam, kas tam ir veltīts, ja ir apvienota zona, noteiktā zonā jābūt norādīta. Ir tāda lapa, kur var apstīties visus šos laukumus, ko uztur valsts vidas dienests. Un varam nodot to informāciju, kur tieši vistuvākā jums ir, jo visas stikla tāras tiek pieņemta. Kas? Kokmesēm laukums, piemēram. Ir dažādi, es esmu, ir pašvaldības, kas, piemēram, nodroši, ka ir pagaidu laukumi, nav jau vajadzīgi visu gadu, visu katru dienu pieņemšanai, ir pagaidu laukums, un noteikti brīdi atbrauc un samāc. Un šie pakalpojumi ir, un es esmu pilnīgi pārmēstīts, ka kādi ir arī derēts novadās, ka tomēr derēts novadās nepilnu likumu, tad jā. Es nezinu, ko likumu paklausīt novadās, tam tā derēts. Es nezinu, ko tā kā jums, es pats dzīvoju Zembelē, arī Laukos. Es esmu pieteicis, ka bija stikla trāds, vai kā viņš sautās, ir tāda akcija, kur man ekstrepo Baltīri. Viņi ir izsludina datumu, kad viņi nobrauc tur mājām, tikai jāpēc savu adresi. Viņi man ir zinu, tagad kaut kur man ir 8. septembrī, viņi man brauc tur mājām, tikai mājā ārpus, ja mēs darām trotu, tad jāstāj burciņas savas. Viņš jāspēja arī nodot. Ar to ir arī strīda, lai būtu visapkodoša depozīta sistēma. Stikla tā būs daļa, no depozīta sistēmas, bet tā atrāk par 22. Vai strādās, kas nesāks strādāt. Tur saimē vēl jāpieņem lēmas. Es redzu, ka mums interesē daudz un dažādi jautājumi, kuri varēja neatbildēt. Tie, kuriem ir konkrēts jautājums, koncentrēs, ka jūs varat zvanīt uz Vides aizsardzības federālās atkarības ministrijas informatīvo tālruni 6880699, mājas lapā to var redzēt, vai jūs lūdzu e-pastu, reforma.com.lv. Tur jūs saņemsiet vai no treiz atbildi, kā būs zinām, vai ir vēlāk speciālās. Robots atbildi. Varbūt mēdījumā atzīmi, kas jums šodien ir, ja kurš jūs šodien nonācāt, ir iespējams, ka šīs reklāmas rezultātā jums nebūs labākā. Bet jums noteikti nebūs sliktākā. Tas, kā
negatīvā scenārija novirst arī viena no šīs reformas mērķiem, par ko mums vēl šķiet, ka vienmēr jums vēl dzīvot labāk. Nu, sliktākajā gadījumā jums nebūs sliktā. Bet attiecībā uz riskiem, ko mums vajadzētu, uz gribīgi vajadz atbildēt, bet es apņemos uz turpākajā diskusijā, ka mēs brauksim, es būs kā periodus uzvērtāšu par riskiem, ja brīvot. Jo, paldies par iekšā teču, noteikti to, ka viss ir vērā. Paldies arī.